tāds īsts garīgums nāk, lai mierinātu satrauktos un uztrauktu mierīgos. Garīgums ir stāsts par manu izaugsmi. Un tas precīzi ir līdzīgi tā, kā mēs aprakstītu cilvēku iešanu. Nu, proti, tad tajā brīdī, kad ir abas kājas uz zemes, nu, cilvēks ir visstabilākais, vai ne? Bet tad tu stāvi tur, kur tu stāvi. Ja tu vēlies nonākt kaut kur tālāk, tev ir jāizjauc šī esošā stabilitāte, viena kāja jāpaceļ gaisā. Un principā tajā brīdī tu esi izjaucis stabilitāti. Tu esi uz vienas kājas, vienu mirkli. Un patiešām iešana ir daudz nestabilāks process nekā stāvēšana uz vietas. Tādas īstas pārvērtības vienmēr notiek nevis tajā mūsu kontrolētajā dzīves sfērā, tur, kur mēs tā kā, nu nezinu, paši esam savu pārvērtību režisori, bet tur, kur mēs ļaujam sevi veidot dzīvei, ļaujam sevi veidot Dievam. Un tur gandrīz vienmēr garantēti ir tas, ka mūs ieveda ceļos, kurus mēs iepriekš nebijām paredzējuši. Un iespējams, ka tas ir to grūto brīžu galvenais arī mērķis, ka faktiski mēs daudz ko nedaram tik ilgi, kamēr mēs pa īstam nenonākam kaktā. Nu, tā ir iespēja. Grūts brīdis vienmēr ir iespēja kaut ko jaunu mācīties. Un arī tāds spiediens to jauno mācīties, jo tu nevari citādi tikt galā. Bet vienmēr pastāv izvēles. Un vienmēr tu vari nodzīvot kaut kādu dzīves versiju un labāko dzīves versiju. Un starp šīm abām ir milzīga atšķirība. Ja mēs spētu īstenot reāli dzīvē desmito daļu no tā, ko mēs zinām, taču tā pasaule būtu pilnīgi savādāk, vai ne? Pilnīgi savādāk. Es esmu Laura Denler. Projektā Cilvēka jauda es izjautāju zinātniekus, mediķus, sportistus, uzņēmējus un citus radošus, gudrus un drosmīgus cilvēkus. Šīs sarunas palīdz iepazīt sevi un vairot savu cilvēka jaudu. Šodien Cilvēka jaudas sarunā mans viesis ir Juris Rubenis. No vienas puses man gribas teikt, tas nekādas paskaidrojums neprasa, bet ir cilvēki, kuriem varētu noderēt uzzināt kaut ko par Juri Rubeni tādu, ko viņi nav zinājuši līdz šim. Jo man liekas, Juri, ka lielākā daļa cilvēku tevi pazīst kā mācītāju. Nu, ļoti iespējams. Jā, tie, kas pazīst. Un šobrīd tu esi Integrālās izglītības institūta direktors. Jā, nu, tas ir mans administratīvais amats. Bet tas, ar ko es nodarbojos, ir kontemplācijas skolotāji pienākumi. Tai ziņā, ka es vadu dažādu veidu un formātu retrītus, pamatā meditācijas retrītus, bet arī dažādus cilvēka izaugsmē veltītus seminārus, tā laikam plašāk varētu sacīt. Un tad, kad es lasīju, skatījos, kā man tev pieteikt, tad tie vārdi, kas arī Wikipēdijas lapā, piemēram, ir, ka tu esi garīdznieks, tu esi rakstnieks, vai ir vēl kaut kas, ko tu liktu klāt pie tevis pieteikšanas? Jā, nu, droši vien tāds meklētājs varētu būt tādā nozīmē, ka liela mana dzīves daļa ir meklējumi pēc patiesām atbildēm uz lieliem jautājumiem. Un ne tikai varbūt tādām atbildēm, kuras varētu noformulēt, bet varbūt arī tādām piedzīvotām atbildēm. Mhm. Es domāju, tieši par to būs arī mūsu saruna. Šo grāmatu es sāku lasīt jau pagājušā gada vasarā. Es nevarēju saņemties drosmi tev uzrunāt uz šo sarunu. Man likās, nu jā, Juris Rubenis, ko viņš nāks tur ar mani runāties, bet tā grāmata man vienkārši neliek mieru. Un mūsu uzticamajiem skatītājiem, klausītājiem, tie, kas paļaujas arī uz manu gaumi, es varu teikt, negaidi sarunas beigas pasūt šo grāmatu uzreiz, tāpēc, ka vienkārši risks ir tāds, ka viņu būs grūtāk dabūt, zinot to, kas nu, mēdz notikt pēc dažādām mūsu sarunām. Es gan ticu, ka izdevniecība piedrukās klāt, bet būs gluži vienkārši jāpagaida. Un tavā nesenākajā grāmatā starp divām bezgalībām mani ļoti uzrunāja formāts, ka it kā ir divas daļas. Viena daļa ir, kurā tu esi, kurā tu stāsti dažādas prakses, kas palīdz cilvēkam nonākt pie sevis, un otra daļa ir tavs personīgais pieredzes stāsts. Dažādās tādās jomās. Kas bija grūtāk, rakstīt, aprakstīt šīs te prakses vai stāstīt savu stāstu?
savu stāstu stāstīt ir vieglāk vienmēr, jo tad tu vienkārši pieliec pildspalvu pie papīra, raksti roku daudz un bieži, un vienkārši lietas notiek, plūst. Bet, protams, grūtāk ir tāpēc, ka tu saproti, ka to lasīs ļoti dažādi cilvēki ar ļoti, varbūt, dažādu līdzinējo pieredzi un mēģinās interpretēt un skaidrot. Un jo personiskāku pieredzi mēs stāstam, jo tā ir daudz vairāk interpretējama visādi, pārprotama vai ne. Un tā ir tāda mazliet tāda sarežģīta sajūta vienmēr, ka tu stāsti kaut ko ļoti personisku. Tu zini, cik ļoti tas ir pārprotams. Sevišķi, ja to lasa cilvēks, kurš pats nav varbūt kaut ko tādu piedzīvojis. Bet interesanti ir, ka tās grāmatas tapšanas gaitā, tas rakstīšanas process pats mani sāka kuriģēt. Tas ir ļoti interesants īstenībā process, tāds, kurā kaut kas top veidojas, rodas, tu esi tādā radošā procesā iesaistīts, kur pašā sākumā, kad es domāju par šīs grāmatas noteiksim, modeli, man bija skaidrs, ka es vēlējos saprakstīt dažāda veida prakses metodes, kas var palīdzēt cilvēkam paplašināt viņa dzīves bildi vai pieredzes bildi. Līdz ar to nonākt pie dziļākas sevis un šīs dzīves pieredzes, ka nav tikai viena prakse vai divas, bet ka īstenībā ir dažādas metodas un dažādiem cilvēkiem iespējams vismaz kā tāds sākuma izrāviena punkts, varbūt dažādas prakses. Man ne nav tā, ka visiem ir jāpraktizē kaut kas viens. Bet sākumā bija tā ideja vairāk, nu, tā kā es aprakstu šīs prakses, lūk, cilvēks var iepazīties ar tām, palūkoties, izvēlēties, bet procesa gaitā ļoti spēcīgi pieteica sevi tā sajūta, ka tev ir jāraksta arī kaut kas personisks. Un sākumā man tā kā nebija tā sajūta, ka es tā ļoti daudz personiskas detaļas tur rakstītu kaut ko jā, bet netik ļoti, bet pats tas rakstīšanas process kādā brīdī, nu, tādu imperatīvu uzstādīja, ka tas ir jādara, tas ir nepieciešams. Un es esmu tā kā mācīts cauri dzīvei tām iekšējām sajūtām uzticēties. Un es tiešām uzticējos, un tādā ziņā tā ir tāda pati mana personiskākā grāmata, jo es kaut kā uzrīkstējos aprakstīt notikumus, kurus es līdz tam biju varbūt stāstījis trījiem cilvēkiem. Un, jā, citiem vārdiem gribu sacīt, ka tas neparastais vai interesantais bija tā, ka tas pats process tev tā kā sāk koriģēt, un tev ir kaut kāds viens priekšstats, kā tu mēģināsi iet cauri šim grāmatas rakstīšanas teiksim, ceļam, bet tad lūk tur pa vidu kaut kas notiek, kas tevi maina. Rakstīt jau par šīm iekšējām lietām ir viegli, jo tā ir tava pieredze, bet, protams, arī izaicinoši. Protams, tu saproti, ka ir tik ļoti daudz dažādi skatu punktu, no kuriem uz to var skatīties, un tas, protams, jā, vienmēr tevi noliek tādā neizdevīgā stāvoklī. Bet atkal no otras puses, droši vien ir tā, ja tu raksti pa praksēm, tad no ļoti grūti būtu iedomāties, ka darbotos tāds distancēts skatījums uz kaut ko, ka kāds cilvēks, nezinu, no balkona skatās uz pasauli un apraksta tur tālu pasaulē notiekošus notikumus un neparādās tā personiskā dimensija. Man liekas, ka tā personiskā dimensija ir svarīga. Tā grāmata man ir tā kā vienādības zīme vārdam drosme. Tad, kad es viņu lasīju, man ļoti veicās, es viņu lasīju arī Baltijas jūras krastā. Tā bija neaprakstāma sajūta, ka uzšķirot jaunu nodaļu, redzot tavu personīgo skaidrojumu klāt par tavu pieredzi, man ik pa laikam bija sajūta, tas ir drosmīgi, viņš to stāsta, viņš to ir darījis. Vai nebija tā, ka
savā ziņā tu riskēji ar to, kā tevi cilvēki redzēja līdz šim, kā nu, tomēr luterāņu mācītāju, un tagad tu stāsti lietas, kas iespējams tieši baznīcas cilvēkiem varētu būt grūti pieņemamas vai grūti saprotamas tā laikam? Grūti saprotamas, jo no vienas puses visiem tiem, kam ir svarīgs dziļš garīgums, proti dziļa komunikācija ar, nu teiksim, lietosim tādu plašāku vārdu, ar šīs realitātes avotu, ar lielo noslēpumu, no kura mēs visi nākam. No vienas puses tas jau ir tāds kopīgais pamats visam garīgumam. Droši vien stāsts ir par formām, vai ne? Kā kādreiz mēs pierodam iedomāties, ka garīgums saistās ar kaut kādu vienu ļoti konkrētu formu. Un tikko tas atstāja šo formu, tad tur tas uzreiz sāk izlikties dīvaini. Bet man šķiet, ka visiem tiem cilvēkiem, kuriem saturs ir svarīgāks pa formu, varētu būt tas uzrunājoši. Jo, bet protams, es tā sapratu, ka iejot tādā personiskās pieredzes apgabalā, tas, kā jau es pieminēju, vienmēr ir izaicinoši. Jā. Es sākušu ar vienu vietu, kas mani, es teikšu, satricināja visvairāk, jo man likās, tā ir tik drosmīga lieta, ko tu izdarīji, un es nezinu, vai man ir tāda drosme tā izdarīt, lai arī ir ļoti, ļoti liels vilinājums. Es nolasīšu dažas lietas, un tad ceru, ka tu pastāstīsi par šo pieredzi vairāk. Mans līgums ar Dievu. Spilgti sajūtu, ka mana dzīve galvenokārt rit ārpusē, taču ir kāda iekšpuse, kurai šat tad pietuvojoties, sajūtu reizē iedvesmu un bailes. Parasti tas notika vienatnes un klusuma brīžos, tāpēc es gādāju, lai tādu būtu pēc iespējas mazāk. Tur dvēseles dzīlēs plūda patiesas dzīvības trauma, pēc kuras es dažbrīd jutu tik izmisīgas ilgas, ka gribējās rāpties augšā pa sienu, taču miglaini apjautu, ka ceļā uz šīm dzīlēm nāksies sastapties ar daudziem neatrisinātiem uzdevumiem un dziļi ieskatīties savas dzīves slepenajos failos. Baidījos, ka to man nebūtu viegli izturēt. Vienlaikus sāku apzināties, ka nenonākot šajās dzīlēs, mans autentiskums ar katru dienu zūd. 1996. gada 16. septembrī nonācu pie skaidras pārliecības, ka pienācis īstais brīdis, un es patiešām vēlos parakstīt līgumu ar Dievu. Paņēmu papīra lapu un ar roku uz tās uzrakstīju. No šī brīža man vairs nav manas brīvās gribas. No šī brīža es kalpošu Dievam vienmēr, visur un visā. Apakšā es uzvilku trīs krustus, uzrakstīju datumu un parakstījos, lai cik tas kādam liktos dīvaini, domāju, ka tas bija viens no manas dzīves dziļākajiem un skaistākajiem pārdzīvojumiem. Viena lieta ir to uzrakstīt, un otra lieta ir saskarties ar to, kas ar tevi notika šī līguma dēļ, vai tu esi ar mieru padalīties. Tāda tradīcija veidot no tādas uzticības, pilnas attiecības ar Dievu vai nu burtiski parakstīt līgumu, tāda ir pazīstama kristietībā un ir vairāk cilvēku to sajūtuši darīt, nu, bija savs iemesls man arī to darīt, es tur arī mēģinu to paskaidrot, jo tā tiešām ir kādreiz tāda ļoti dramatiska pieredze, ka cilvēki, kuri ir nolikt situācijā, ka tev ir ļoti daudz jānodarbojas ar garīgiem jautājumiem un jābūt tādam garīgu notikumu menedžerim, ja, tādam organizētājam. Nevienmēr paši ir situācijā, kurā viņiem būtu pietiekami daudz laika, lai nodarbotos ar savu personisko garīgumu, ar savu dvēseli. Un tas vai ne tipiskais sakāmvārds par kurpniekiem, kuri staigā basām kājām, ir tā kā pārnesams uz daudzām profesijām. Tā kā nevienmēr cilvēki, kur atrodas garīgās profesijās, paši arī ir tik ļoti dziļi tajā, nu teiksim, garīguma transformatīvajā procesā. Un es to asimetriju sajūtu, respektīvi tu esi pozīcijā, kurā tu stāsti par kaut ko, citiem cilvēkiem, ko tu nevienmēr pats esi piedzīvojis. Jeb, ko tu, nu teiksim, pazīsti no ārpuses, bet ne no iekšpuses. Un tur jau, acīm redzot, nav vajadzīga liela gudrība,
ātrāk vai vēlāk. Es domāju, ka katrs nopietns meklētājs tajā garīguma jomā nonāk pie šīs atziņas, kas tāds ir pa pieredzi. Garīgums nav stāsts par deklarācijām, tas nav stāsts par konceptiem, tas nav stāsts par to, vai mans koncepts ir pareizāks par tavējo konceptu. Nē, tas ir stāsts par pieredzi, par sastapšanos, par to, ka tava dvēsele pieskaras kaut kam, vai kaut kas pieskaras lielāks par tavai dvēselē, un tas tevi maina. Un, ja lūk, šis pieskāriens nav, un es domāju, visas lielās garīgās tradīcijas runā par šo pieskārienu, nu, kristīgajā tradīcijā tas saistās ar metanoja, šo jēdzienu, ar atgriešanās vai konversijas pagriezienu jēdzienu cilvēkā, par ko Jēzus runā. Ja šis pieskāriens nav, tad īstenībā nu, mēs tā kā no distances runājam par kādiem notikumiem, kurus mēs varam labi izpētīt, bet kurus paradoksālā veidā mēs dziļākā nozīmē nepazīstam. Vai tad, nu, tur nezinu, mācam kaut kādu ētikas sistēmu, kas jau nav arī slikti varbūt, ja? Vai kaut kādus, nezinu, ietvarus, kuri var, teiksim, palīdzēt cilvēkiem sakārtot sabiedrību. Bet tas nav stāsts par mūsu dzīvēm, par mūsu dvēseli. Un es šai grāmatā, tai citātā un mazliet tur ap to citātu, mēģinu aprakstīt iemeslus, kāpēc es nonācu pie šāda pagrieziena, un arī ko man konkrēti šis pagrieziens izraisīja manī. Pie kam? Tas nenozīmē visticamāk to, ka katram cilvēkam, kurš līdzīgi rīkojas, tur visa tā tālāka attīstība notiek tieši tā. Jo es domāju, mēs katrs esam ar savu dzīvi, ar savu likteni, ar redzamām un neredzamām lietām, kas mūs veido. Un līdz ar to, nu, mans gadījums bija šāds. Es to aprakstu. Citiem cilvēkiem tas notiek droši vien savādāk. Nu, man personīgi ir tāda sajūta, ja es tagad saņemšos visu savu drosmi un aizņemšos vēl daļu tavas drosmes, nezinu, vai man pašai pietiktu, noslēgt šādu līgumu, vai ar Dievu, vai ar dzīvi. Man liekas, ka cilvēks, kuram varbūt tās ir grūti formulēt savas attiecības ar augstākiem spēkiem, varētu, piemēram, izvēlēties vārdu dzīve un teikt, nu labi, tad vadi mani, nu, es ļaujos tavai vadībai. Tās manas bailes ir tādas, ka ļoti daudz kas no tā, kas man ir svarīgs, ko es zinu, kāda es esmu, ko es spēju, man tiktu atņemts, ka es ciestu, man sāpētu, un es nezinu, vai es no tā tiktu ārā. Un, protams, tajā ir pretruna, jo, nu, ja jau es reiz ļaujos vadībai, tad man nav jādomā par to, vai es tiktu laukā, man būtu jāuzticās, ka Dievs vai dzīve mani tad aizvedīs tur, kur tas varētu būt kaut kādā lielā kontekstā labāk man. Bet lasot tavu stāstu, nu, ir tāda bailīga sajūta, tu kā Latvijā, nebaidīšos teikt, visatpazīstamākais mācītājs, šobrīd vairs neesi mācītājs. Nu, tavs ceļš tā kā ir aizgājis prom no tā, ko tu darīji. Cik tas ir bijis tev bailīgi, ja tu tādu vārdu kā bailes zini, es neesmu pārliecināta. Tiešām uzticēties tam, kas ar tevi notiek un kā iet tavs ceļš. Jo, nu, tāpēc es saku, es šo grāmatu lasīju, man bija, tu esi tik drosmīgs cilvēks, man tādas drosmes nav. Jā, es tikai gribu pasakīt, bailes ir vienmēr tāda normāla daļa garīgajā procesā. Es domāju, ka tādas patiešām lielākās bailes es esmu piedzīvojis tieši tādos arī garīga pagrieziena brīžos savā dzīvē milzīgas bailes. Vai tu lūdzu varētu aprakstīt tai ziņā, piemēru? Tai ziņā, ka kaut vai arī šis notikums, par ko es rakstu, tai ziņā, ka cilvēkam jau ir normāli gribēt visu kontrolēt. Un mūsu dzīves pirmajā daļā, kā es tur arī tajā grāmatā rakstu, mūsu izpratni par to, ka garīgums ir vēl viens rīks, ar kuru palīdzību es kontrolēju savu dzīvi. Jā, respektīvi, man ir vēl viens rīks, ar kuru tā kā es paplašinu savu kontroli, nezinu, Dievu vēl iekļauju savā kontrolē, vai ne to lielo realitāti. Un nevis, ka es ļauju sevi vadīt un pa īstam kontrolēt procesam, par kuru man ir maza
mazs priekšstats. Un precīzi šī sajūta ir tā, kas tad notiks? Nu, es zinu, man ir kaut kāds mans scenārijs par dzīvi, nu, kā es iedomājos, kā tā dzīve izskatās. Un ja es tā ļaušos un uzticēšos tai lielai mistērijai šajā pasaulē, dievišķajam, var tā gadīties, ka piepeši man ieved kādos citos ceļos, kur es tā kā nebiju domājis iet, un tad tas tā kā ir riskanti. Bet no otras puses, no tā jau arī ir, es domāju, garīguma dziļākā jēga, jeb es teiktu ticības dziļākā jēga, kā es to saprotu. Tas nenozīmē ticēt kaut kādiem gataviem konceptiem, nezinu, kā cilvēki iedomājas, ir kaut kādi dogmātiski koncepti, un es vienkārši kaut kā ticu, un pats, īstenībā, intelektuāli ticu, saku, ka apmēram tas tā ir. Bet ticība nozīmē uzticēties šim lielajam noslēpumam un atļaut tam sacīt pēdējo vārdu savā dzīvē, un tas pa īstam ir biedējoši. Sevišķi tajos brīžos, kad tu jūti, ka tevi ved kaut kur jaunos ceļos, par kuriem tu maz ko saproti, kas tie ir. Tas ir tiešām izaicinoši un biedējoši. Bet es domāju, ka tādas īstas pārvērtības vienmēr notiek nevis tajā mūsu kontrolētajā dzīves sfērā, tur, kur mēs tā kā, nu nezinu, paši esam savu pārvērtību režisori līdz tai pakāpē, kā mēs to pieļaujam vispār, lai tas notiktu, bet tur, kur mēs ļaujam sevi veidot dzīvei, ļaujam sevi veidot Dievam, un tur gandrīz vienmēr garantēti ir tas, ka mūs ieved ceļos, kurus mēs iepriekš nebijām paredzējuši. Jeb kādreiz ir tā, kā to daži autori brīnišķīgi raksta, ka reizēm tevi ieved ceļā, no kura tu kaut kur tādā zemapziņas līmenī visvairāk baidījies, jo tu juti, ka tas varētu būt tas ceļš, kurā tevi varētu ievest un tevi ieved tajā ceļā. Lai notiktu pārmaiņas. Un no vienas puses tās bailes ir saprotamas, jo kaut kādā ziņā tas veids, kā es uztveru dzīvi līdz šim, vai tas veids, kā tu raugies uz lietām, tas kaut kādā ziņā beidzas. Un, bet tu paliec nevis ar tukšām rokām, bet tās vecās lietas tiek kaut kādā ziņā atņemtas vai finalizētas, vai tām jānomirst, lai attīrītos vieta kaut kam jaunam. Un man jāsaka tā, ka tādi beidzamie 25 gadi manā dzīvē ir bijuši paši transformatīvākie. Tai nozīmē, ka nu, vienkārši tu tiec mainīts, tu tiec pārveidots, un pamatā tu tiec pārveidots tādā ziņā, ka tu mācies godīgi sastapties ar pieredzēm, kas tālu pārsniedz tavas zināšanas līdzšinējās tavas ambīcijas vai tavu redzējumu, kā tev liekas, kas tev būtu jāpiedzīvo. Dzīve jau ir tāda ļoti noslēpumaina miedarbība, vai tāda deja, kā Rors skaists saka ar Dievu, kur no vienas puses, jā, ir tava paša aktivitāte. Nav jau tā, ka tu esi skaidiņu upē, kuru tur tā upe tagad nes. Tev ir tava paša aktivitāte, bet mācies šo savu aktivitāti saskaņot ar to noslēpumaino procesu, kas ir dzīve. Un kā mēs redzam gan lielās līnijās, gan arī katrs cilvēks savas dzīves tajās mazākajās līnijās, nu, tur notikumi vienkārši notiek. Un bieži vien, nu, tā kā tev ir jārēģē uz šiem notikumiem. Ir kādi notikumi, kurus tu pats vari tā kā izraisīt, bet ir kādi notikumi, uz kuriem tu vienkārši vari rēģēt, vai ne? Un tad tas ir stāsts par to, nu, kādā veidā tu sadejo ar dzīvi. Es tev par deju noteikti uzdošu jautājumus, jo tavs stāsts par tevi un deju arī bija viens no tiem, kas man sašūpoja, o, mācītāji, visu cieņu. Par to, ka tu teici, iedot tam lielajam noslēpumam pēdējo vārdu, un ka tas ir ļoti bailīgi. Vai tu lūdzu varētu pastāstīt mums kādus piemērus no savas dzīves par tiem tieši tiem baiļu posmiem un aprakstīt, kas tur notika un kā tu varēji saņemties, kāpēc es to lūdzu, jo gan man pašai, gan cilvēkiem, kas mūs klausās un skatās, tieši bailes ir tās, kas mūs aptur.
Ja cilvēks jau sen jūt, nav labi, tā kā ir, vairs nav labi, nav slikti, bet arī labi nav. Un vai es turpināšu dzīvot tādā aiz bailēm radītā remdenībā savā dzīvē, un ir sajūta, ka tik grūti vai tik izaicinoši tas ir tikai man. Un tāpēc es ceru, ka tāds cilvēks kā tu, Juri, var mums caur sava ceļa parādīšanu tieši caur šiem te brīžiem, varbūt mums tas dos kaut kādu, es nezinu, vai lielāku drosmi, vai sirsnīgāku attieksmi pret sevi, vai lielāku paļaušanos uz lielo noslēpumu. Jā, nu, bailes jau no vienas puses varbūt arī palīdzoša emocija, kas cilvēkam, nezinu, cilvēku mudina nesteigā 9. stāvā balkona malu, vai ne, un neveikt kaut kādas citas izaicinošas darbības, kas varētu būt muļķīgas. Bailes ļoti bieži ir arī tas rīks, ar kuru mūsu vecā sistēma vai pirmās dzīves daļā izveidotā sistēma, nu, ko varētu saukt par tādu ego konstruktu, vienkārši sevi aizsargā. Ir, nu, kā lai saka, dzīves pirmajā daļā tu esi uztaisījis vienu dzīves redzējumu, tas puslīdz darbojas. Iespējams, tu jūti, tas nav pats labākais, kāds varētu būt, bet tas ir vienīgais, ko tu pazīsti. Un tu nezini, vai ja gadījumā tu ļautu to tagad izjaukt, vai tu dabūsi kaut ko vietā. Un ar bailēm šī ego sistēma sevi visu laiku aizsargā. Tādā nozīmē, ka tu tā kā mēģini paiet kaut kādā mazliet jaunā virzienā, tu jūti, tur kaut kas varētu būt, un tur kaut kādā brīdī ir tā kā tāds elektriskais gans, vai nekādreiz laukos bija tās teritorijas ar tādām drātīm, kur vaistrāvi tiek laisti cauri, vai ne, lai tur tā kā govs aiziet līdz tajam, lai viņi dabū bišķiņu triecienu, viņi iet atpakaļ, ja? Un tur bailes darbojas līdzīgi, tu tā kā aizēji līdz kādai vietiņai, tu sabīsties, un saproti, nē, labāk neiešu tālāk. Bet kas ir tas interesantais? Tu bieži vien nepajautā, kāpēc tu sabijies, jeb kā dažkārt mēdz mudināt jautāt, kam mani ir baila? Nu, respektīvi, vai mani ir baila tādai vecajai sistēmai, kas vienkārši grib sevi aizsargāt, jeb, nu, tam, kas dziļākā būtībā tu esi? Un tad tu jutīsi, ka jā, vienai daļai manī ir baila, bet viena daļa manī vēlas to robežu šķērso, tieši otrādi saprot, ka tas ir jāšķērso. Un faktiski pie visiem lieliem pagriezieniem mēs esam tādā, nu, uz tādu baiļu sliekšņu nolikti, jo mēs vienmēr esam kaut kādā ziņā katrā mirklī manas līdzinējās dzīves notikumu veidojums, un vienlaikus tas cilvēks, kas es varētu vēl tapt un būt. Tā kā vienā mirklī vienmēr ir tā kā divi cilvēki. Tas, kas es esmu kļuvis savas līdzinājās dzīves laikā, un tas cilvēks, kas es vēl varētu kļūt, jeb tas cilvēks, ko es sevī nesu, tas dzīļu cilvēks, kas varētu vēl piedzimt un būt. Un bailes faktiski no mums parāda to, un bailes ir informatīvas, tāpēc, piemēram, tad, kad mēs sajūtam bailes, varbūt pareizāk ir nevis sākt baidīties, bet izpētīt bailes. Es mudinātu izpētīt bailes, iedziļināties savās bailēs. Ļoti vērtīga lieta. Kas notiek vispār manī? Ko es saucu pa bailēm? Kas tie ir pa procesiem? No kurienes tie nāk? Kāpēc? Un tad kādreiz mēs varam nonākt pie ļoti, ļoti interesantām atbildēm. Ļoti negaidītām atbildēm, ka tur virspusē ir kaut kas viens, bet dziļākajā nozīmē ir kaut kas cits. Un ja runa ir, teiksim, pat tādiem konkrētiem piemēriem, man ir, nu, ļoti, ļoti daudz piemēru, kur es tādus baiļus liekšņus esmu piedzīvojis. Bet es domāju, tāda viena robeža pavisam noteikti ir tā, ka es domāju, katrs cilvēks vienā dzīves posmā, nu, tā no sirds atrodas vienas garīgās tradīcijas ietvarā, un tas ir normāli, vai ne? Tu pieder vienai garīgai tradīcijai, tā ir viena, tā ir tava
tava garīgā dzimtene, tās ir tavas mājas, pie kam tepat ir stāsts ne tikai par vienu konkrētu, piemēram, reliģiju, manā gadījumā, piemēram, kristietību, bet arī par konkrētu konfesiju, vai ne? Konkrētu konfesiju, kas jau ir tāds apakšvariants, arī sašaurināts jau tās lielās reliģijas, teiksim, modus. Tās ir tavas mājas, tur tu jūties labi, tur tu jūties komfortabli. Un, lai cik tu būtu atvērts, nu, piemēram, man bija tā sajūta, ka es esmu diezgan atvērts cilvēks un esmu tur tā, teiksim, elastīgs un izprotošs pret arī daudziem citiem modeļiem, tad, kad tu piepeši jūti, ka tava dzīve tevi nes virzienā, kur tev vajadzētu mācīties iepazīt un ar cieņu izturēties pret citām garīgajām tradīcijām, tu piepeši sajūti to, cik tur ir daudz neusticības, cik tur daudz ir brēmžu iekšpusē, cik īstenībā mēs neesam nu tā gatavi ārpus pieklājības frāzēm pa īstam ieskatīties citās versijās, kā Dievs šajā pasaulē atklājas. Un tur es esmu piedzīvojis tādas robežas, kur tavs līdšinējais, kaut kāds intelektuālais modelis tevi tur gūstā. Vēl, ja es teiksim, ja man būtu jāpiemien kaut kādu konkrētu piemēru, es noteikti pieminētu arī, nezinu, nu, kā lai to politkorektāk pasaka, bet arī aizspriedumus, kurus mēs iemācamies, ejot cauri noteiktam, noteiktas reliģijas, noteiktai teoloģiskai sistēmai. Es esmu ļoti pateicīgs par savu teoloģisko izglītību, un tā man ir ļoti palīdzējusi, un es esmu daudzus gadus veltījis, lai to paplašinātu un attīstītu. Bet kur ir tā problēma? Respektīvi, arī tā teoloģiskā izglītība uz noklusējumu nes sevi iekšā dažādus aizspriedumus, kurus tikai ar laiku tu esi spējīgs atklāt. Un viena, piemēram, tāda interesanta specifiska tēma ir tā, nu, kristietībā šķiet visiem ir pilnīgi skaidrs, kas ir daudz maz iedziļinājušies, ka Dievs ir mīlestība un Dievs ir labs un Dievs dod visiem cilvēkiem iespējas un piedod vēl un vēl, vai ne, ka tur ir tāda bezierunu, teiksim, piedošana, bet tie teoloģiskie koncepti jau vienmēr saka stop. Nav tik vienkārši. Tomēr ne visiem. Un tomēr ne visos gadījumos. Un esi uzmanīgs, ja tu nekvalificēsies, ja tu neizsteigās tur šo te celiņu, tad varētu gadīties, ka uz tevi tas neatiecas. Citiem vārdiem, tas ir savādi, ka kādreiz varbūt tur ir labi nodomi, neiedzeļināsimies tagad tai visā. Bet faktiski tās teoloģiskās koncepcijas kādreiz tevi izveido dziļu sajūtu par to, ka Dievs nav nemaz tik labs visos gadījumos, ka Dievs nepiedod visu, un Dievs nav tā mīlestība, Dievs ir vairāk tāds tiesājošs soģis, kurš tā kā pasaugs katru uz paklāju, un tad skaties, kā tur būs tāds kosmiskas grāmatvedis, kurš visu ir pierakstījis, un ārprāts, vai ne, viss ir pierakstīts, ko es ar to darīšu, kā es ar to tikšu galā. Un citiem vārdiem, ko es gribu sacīt? Var tā gadīties, ka tu iepazīsti kaut kādu garīgu sistēmu, kura uz noklusējumu tev sniedz ļoti daudz informācijas no vienas puses par Dievu, no otras puses nevis palīdz tuvoties Dievam, bet tev īstenībā rada šķēršļus, lai tu tuvotos viņam. Īstenībā bailes. Īstenībā tādu nespēju uzticēties līdz galam. Jeb kā to Ričards Rozs brīnišķīgi kādā grāmatā saka, cik tas būtu brīnišķīgi, vai ne, ka daudz cilvēku domā, ka Dievs ir labs, bet cik labi būtu, jeb tā tas tiešām būtu, vai ne? Vai tas neskan pārāk labi? Tas skan, nu, neticami labi, ka tev varētu piedot visos gadījumos un pret tevi ir labvēlīgs. Un, lūk, šī te iekšējā dilema ar Dievu priekšu, tad varbūt es par to daudz, pārāk daudz runāju, tā ir bijusi arī viena tāda robeža, ar kuru es esmu ļoti, ļoti daudz iekšēji, sākumā neapzināti, vēlāk apzināti nocīnījies. Proti, nu kā tad es sajūtu Dievu? Kā es sajūtu Dievišķo?
vai es varu tā kā pa īstam pilnībā uzticēties? Cik īstenībā ir biedējoši uzticēties? Jo tāpēc, ka tu tā kā neesi līdz galam drošs, vai tur ar tevi grib visas labās lietas darīt, vai ne, vai tur ir kaut kāda cita nodoma. Un tur arī ir kādreiz jāpārkāpi ļoti augsti baiļu sliekšņi. Tas ir tā kā interesanti, ja, ka tās bailes nesaistās tikai ar nu, kaut kādiem biedējošiem paplašinājumiem uz āru. Tās saistās arī ar kaut kādu iekšējo pieredzi. Tur visur mēs esam pilni ar kaut kādiem mūsu aizspriedumu vai dzīves nu, modeļu izveidotiem, apzinātiem un neapzinātiem modeļiem, robežām kaut kādām, uz kurām mēs uzduramies tad, kad mēs esam tā kā atsaukušies tādam īstam garīgam procesam. Un tāpēc ir jāsaka ļoti skaidri katram cilvēkam, kurš interesējas par garīgumu, ka garīgums nav tāda garlaicīga lieta, kas ir domāta, nezinu, cilvēkiem, kuri paši negrib domāt un kur, kā lai saka, aizvieto tavu domāšanu ar gatavām atbildēm. Tas ir ļoti uztraucošs process. Tā ir ļoti izaicinoša lieta. Tas ir ļoti izaicinošs piedzīvojums, kurā tu dodies tā kā, es domāju, pirmie lielie kuģotāji šai pasaulē, iekāpi mazā koka kuģītī un brauc okeānā, nezin kur, nezinot, vai tur būs priekšā zeme vai nebūs priekšā zeme. Tā es sajūtu šo garīgo procesu. Tas ir kaut kas dzīvs, izaicinošs, ļoti, ļoti interesants, ļoti transformējošs. Un ja tu neesi gatavs kaut nedaudz tai garīgajā procesā uzticēties, ļauties, izkāpt no saviem līdzšanējiem konceptiem, tad vienkārši tu traucē nu, šim procesam sevi mainīt, kas īstenībā ir galvenais nodoms. Ja mūsu garīgums mūs nemaina, tad ir vienmēr jautājums, kam tas ir derīgs. Nu, tad tā ir vienkārši kaut kāda sistēma, kura faktiski varbūt vienkārši aizņem tavu laiku bez vajadzības. Tik daudz jautājumu. Pirmais, ja tas ir tik bailīgi, ja tas var būt tik bīstami, ja tā ar to kopā nāk neviens viens satricinājums, kam tad to vispār vajag? Un cilvēkam, kuram varbūt garīgums nav tāda ikdienišķa prakse un varbūt pat ne ikmēneša prakse, un kurš vienlaicīgi arī jūt kaut kādu to iekšējo nu, neapmierinātību ar savu šī brīža dzīves situāciju, kas ir jau ievilkusies varbūt jau pat gadiem. Liekiet jūs man mieru ar to savu garīgumu. Man ir jāmaksā rēķini, man ir jādomā, kā es vispār lai sevi izdabonu to gultas ārā, jo man nav tas labākais garastāvoklis vai man viss ir apnikuši. Kā vispār cilvēkam uzdrošināties, iet uz kaut ko tik lielu, pat ja tas ir svarīgs, ja tas vienlaicīgi ir ļoti bailīgs, ja dzīve jau tāpat ir bailīga, plus vēl visā, ja tas Dievs ir tāds dusmīgs Dievs. Man liekas, ka tā ir viena no manām lielākajām grūtībām attiecībās ar Dievu, lai arī es saprotu, ka Dievs ir mīlestība, un es saprotu, ka vajadzētu būt visām tām labajām lietām. Man ir baili uzticēties, ka tas tiešām tā ir, jo nu, viņam taču ir pierakstīti visi tie grēki, un es noteikti neierakstos 101 prasībā par to, kādam ir jābūt labam cilvēkam. Nu jā, tā atbildu uz vienu daļu jautājumiem, kas bija tagad jautājuma noslēgumā, ir tā, ka acīm redzot, Dievs, ja mēs runājam par lielajiem tekstiem un to, kas tur ir sacīts, Dievs taču nepieprasītu no cilvēkiem to, ko viņš nedara pats. Ja no mums tiek sagaidīta piedošana bez ierunām, ja mums tiek sagaidīta mīlestība, otra vaiga pagriešana un tam līdzīgi. Un tam līdzīgi nevarētu taču tā būt, ka no mums tas tiek pieprasīts, bet pats viņš gan tā nerīkojas. Citiem vārdiem, tad tā varētu būt tas paradoks, atkal jāatsaucās uz Richardu Rohru, kurš saka, tad gan būtu jocīgi, ka cilvēks būtu ētiskāks par Dievu. Jā, un tā ir tā šizofrēnija, kas ir iekšā dažās sistēmās, ka mēs neatiecinām visu to, kas tiek jautāts cilvēkam uz pašu Dievu, jo, nu, kā lai to pasaka, skaidrs ir tas,
ka tāpēc, ka Dievs ir mīlestība, tāpēc viņš arī jautā pēc mīlestības, tāpēc, ka viņš ir piedošana, viņš arī jautā pēc piedošanas un tamlīdzīgi. Tas izriet no viņa būtības. Bet skaidrs ir tas, ka ar garīgumu nav tik vienkārši un tāpēc šeit nav tik viegli sniegt vienkāršas atbildes un otras puses cilvēki kādreiz meklē šīs vienkāršās atbildes un nevienmēr vienkāršu atbildžu devēji mums palīdz tajā garīguma procesā tuvoties dziļākajam. Jo redz, cilvēks tā kā ir nepārtraukti tādā procesā cauri diviem režīmiem. Un to varētu aprakstīt tā kā dzīvi komforta zonā un dzīvi ārpus komforta zonas. Vai kā mums ir pazīstama tā taosistu zīme, iņ un jaņ, vai ne, tumšā un gaišā puse, kas simbolizē to, ka dzīvē ir divas daļas – kārtība un nekārtība, saprotamais un nesaprotamais, kontrolējamais un nekontrolējamais. Un redz, dzīve nav tikai kārtība, nav tikai saprotamais, nav tikai līdzsvars, tajā ir tā otra puse. Un to varētu mazliet paskaidrot varbūt tā, ka tad, kad mēs esam tādā vētras epicentrā un mums ir simtiem jautājumu un nedrošība, tad, protams, galvenais, pēc kā mēs ilgojamies, kaut varētu kaut mirkli atrast kādu vietu, kur es varētu iegūt mieru, vai ne? Respektīvi, ir situācijas, kurās mums ir ļoti, ļoti vajadzīgs miers. Bet tad, ja mēs tagad tajā miera brīdī aizsēžamies pa ilgu un to visi pazīst, kai paiet gadi, nekas nenotiek. Tur griežās apmēram tie pelēkie ritentiņi. Nekas jauns tur nenotiek. Tu stāvi turpat, tu sāc smakti nost no tā. Tu īstenībā esi tādā situācijā, kad tu sajūti kā mokas šo procesu, kurā nu, viss ir tā kā kārtībā, bet arī nekas jauns nenotiek. Un tad ir kādi brīži, kuros būtiska palīdzība cilvēkam ir tā, ka viņa to esošo kārtību palīdz izjaukt. Un redziet, tāpēc cilvēks īstenībā ir šajā savādajā situācijā starp kārtību un nekārtību, ka reizēm vajag vienu un reizēm otru, un tad kādreiz cilvēki jautā, ko tad garīgums mums dod? Nu, pasakiet lūdzu, mieru vai nemieru? Lai mēs būtu skaidrs, teiksim, vai kāda būs man atbilde. Un tā atbilde parasti tā, nu, dažreiz mieru, tad, kad vajag, un dažreiz nemieru, tad, kad vajag. Respektīvi, tās abas rokas ir vajadzīgas. Dažreiz tev ir vajadzīgs atrast to komforta zonu, to, kur tu vari atvilkt telpu, un komforta zona nav lama vārds. Lai cik ļoti tiek sacīts, ka mums tur ir vajadzīga nekomforta zona, jā, ārpus komforta zonas notiek attīstība. Bet neviens cilvēks nevar dzīvot nepārtraukti ārpus komforta zonas. Cilvēkam vajadzīgi brīži, kuros tu atpūties. Ir normāli kādā brīdī gribēt vienkārši atvilkt elpu, būt nu, tādā pārredzamā situācijā un vidē. Tas ir absolūti normāli un absolūti nepieciešami. Tad laiku pa laikam mums vajag ļoti, ļoti šo komforta zonu, bet laiku pa laikam vajag, lai nāktu notikumi, kur šo komforta zonu sagrauj. Un tāpēc faktiski te ir tas sarežģītais, ko varētu raksturot, varbūt ar tādu teikumu, ka tāds īsts garīgums nāk, lai mierinātu satrauktos un uztrauktu mierīgos. Vai ne? Tai ziņā, ka kas ir vajadzīgs, lai tu varētu augt tālāk. Tas nav stāsts par kaut kādu gala stāvokli, kur tā kā es vienkārši atrodu kādu gropi, kurā es varu justies labi, un ja man izdodās to atrast, nezinu, 30 gadu vecumā, tad es varu 45 gadus sēdēt tajā gropē. Nu, sorry, nu, kas tad tāpat dzīve ir, ja? Bet tas ir stāsts par to, ka mums ir dažādi periodi, un mēs uzdrīkstamies būt dzīvās attiecībās ar šo noslēpumaino realitāti, kurā mēs esam, un mācīties pieņemt, ka šis labais vai mīlestība, manas dzīves avots, palīdz man augt gan atrodot oāzes nemierīgos laikos, gan sagraujot manus seklos priekšstatus un rādot kaut ko jaunu. Un tātad
manā izpratnē garīgums nav stāsts par kaut kādas drošas istabiņas atrašanu, vai ne, te ir nemiers, un tad es kaut kur nonākušu, un tur būs tāda droša istabiņa, pastos visām pusēm, super, labāk nevar, vai ne? Un tad es tur sēžu, nezinu, miljoniem gadu, ja? Jocīgs, vai ne, teiksim, būtu šis jautājums. Bet nē, garīgums ir stāsts par manu izaugsmi. Un izaugsme ir izaicinošie brīži, un izaugsme ir skaistie brīži, miera brīži, kad tu redzi kaut kādu jaunu perspektīvu. Un tas precīzi ir līdzīgi tā, kā mēs aprakstītu cilvēku iešanu. Nu, proti, tad tajā brīdī, kad ir abas kājas uz zemes, nu, cilvēks ir viss stabilākais, vai ne? Respektīvi, tad, kad tu stāvi ar abām kājām uz zemes, tā ir pati stabilākā pozīcija. Bet tad tu stāvi tur, kur tu stāvi. Ja tu vēlies nonākt kaut kur tālāk, tev ir jāizjauc šī esošā stabilitāte, viena kāja jāpaceļ gaisā. Un principā tajā brīdī tu esi izjaucis stabilitāti. Tu esi uz vienas kājas, vienu mirkli. Un patiešām iešana ir daudz nestabilāks process nekā stāvēšana uz vietas. Tātad, lai tu gustētos uz priekšu, tev ir jāizjauc viena veida līdzsvars, lai nonāktu jauna veida līdzsvarā. Un tad tu atkal izjauc to līdzsvaru, lai nonāktu atkal jauna veida līdzsvarā. Un tāds ir apmēram tas šis garīgais process. Un es esmu pārliecināts, ka katrs cilvēks, kurš ir nodzīvojis vismaz 25 vai 30 gadus, jau ir dažas reizes piedzīvojis, kā tas process, nu, notiek, ka es izēju jau vairākas reizes tam cauri, ka ir bijusi viena kārtība, tad ir bijuši kādi notikumi, kas sagrauj to kārtību, un es varbūt esmu bijis ļoti bēdīgs, bet pateicoties tam, ir veidojusies jauna kārtība. Un, respektīvi, tas modelis kārtība, nekārtība, jauna kārtība, kā vispār notiek attīstība. Es domāju, atkārtojas cilvēku dzīvē vairākas reizes, un iespējams, ja tas ir noticis pietiekami daudzas reizes, mēs varam sākt uzticēties tam. Citiem vārdiem, ka izaugsme notiek vienmēr tā, ka tas, lai es nonāktu pie plašāka priekšstata, šis priekšstats, nu, kaut kā ir jāpaliek zem jautājumzīmes, kurā es dzīvoju. Tas ir ļoti izaicinoši, jo kamēr es vēl neesmu piedzīvojis to citu skatījumu, es nezinu, vai tāds cits skatījums ir. Tas nozīmē tā kā spert kāju tukšumā. Bet faktiski izaugsme saistās vienmēr ar to. Un tas saistās arī ar lielajiem garīgajiem tekstiem. Nu, piemēram, ja mēs runājam par Bībeles tekstiem, ka visur tur, kur cilvēku uzrunā dievišķais, nezinu, cilvēku uzrunā dievs, mēs redzēsim, ka visur cilvēki izbīstas. Es kādreiz, kad biju jauns teologs, es lasīju un domāju, kāpēc viņiem ir baili? Kāpēc viņi nepriecājas? Tas viņš ir tik fantastiski skaisti, vai ne? Nu, Dievs tevi uzrunā, vai ne? Tas viņš, kāpēc cilvēki baidās? Nu, vēlāk es sapratu. Ja? Tāpēc, ka tu baidies no tā, kas ir pilnīgi vēl nezināms un nepāredzams. Tas ir diezgan tipiski cilvēkam baidīties nevis no sliktām, bet nepazīstamām lietām, un nepazīstamas vai slikti pazīstamas lietas ir ļoti liela tendence demonizēt vai kaut kā pasludināt, ka tās ir sliktas. Tas ir absolūti tipiski cilvēkam. Ne? Ir tāds sakāmvārds, kā mēs varam atpazīt īsta jaunas lietas no lietām, kas uzdodas pa jaunām, bet tādas nav. Tad, kad tu sastopi īsta jaunu lietu, tu izbīsties. Tas ir kritērijs. Kāpēc? Tāpēc, ka tu nezini, kur to likt. Tas ir, tu nekad neesi bijis šādā situācijā. Tu nezini, ko darīt. Bet, ja tu sastopies no vienkārši ar kaut ko hronoloģisku jaunu, nezinu, nu, šodienas avīzes numurs ir kā jauns, bet tā ir tāda pat avīze, apmēram, kā bija vakar, tur tikai citi burti un citi notikumi. Nu, tas tev nepārsteidz, vai ne? It kā tas ir jauns izdevums šodienas, bet viss vecais turpat ir. Tāpēc, nu, tur, kur mēs sastopamies ar tādiem paplašinājumiem, savas dzīves paplašinājumiem īstiem, mēs vienmēr izbīstamies. Un, un baiļu pārvarēšana vai kaut kādā ziņā izskaidrošanās ar bailēm ir viens normāls garīgās izaugsmes elements, normāla garīgās izaugsmes daļa. Nu, un cilvēkiem, kuriem tāpatās, kā tu pieminēji, ir pilna galva ar problēmām un nemieru, un viņiem jautājums būtu, kāpēc man tur vēl jāuzņemās kaut kāds nemieras garīgajā procesā. Nu, pirmkārt, vai ne tā atbilde būtu tāda, ka nevienam nekas nav jādara.
Nu, nav tā, ka kāda institūcija varētu visiem cilvēkiem nodeklarēt, kas tiem ir jādara. Skaidrs, ka katram cilvēkam ir jāizvēlās pirmkārt savs dzīves ceļš vai savs rēģēšanas veids, kā es rēģēju uz notikumiem. Bet kāpēc tādā ārējā nemierā varētu būt nozīmīgi sastapties ar garīgumu, kas tevi arī cita veida nemierīgā procesā ieved? No es teiktu tāpēc, ka tas paplašina tavu iespēju izturēt šo realitāti. Un gluži vienkārši tu piedzīvo to, ka viena veida jautājumi, par kuriem tu esi satraucies šobrīd, atrisinās. Bet, protams, rodas cita veida jautājumi. Un tā ir arī tāda izaugsmes daļa, ka patiesa garīgums nevis sniedz kaut kādas mierinošas atbildes tādā nozīmē, ka cilvēkam vairs nekas nav jāmeklē, bet faktiski sniedz atbildes, un vienmēr katra atbilde ir jauni jautājumi. Un kādreiz ir tā, ka tie ir aizvien izaicinošāki jautājumi, kuri stimulē tev augt, kuri stimulē nu, tev attīstīties. Un tas ir tas, ko es esmu sapratis, ko garīgais ceļš nozīmē, tā ir izaugsme. Un īstenībā izaugsme ir vienmēr izaicinoša, bet ļoti skaista, un tā padara dzīvi ļoti interesantu. Un tā dod iespējas, tā vienkārši sakot, nodzīvot savas dzīves labāko versiju. Mums ir katram tā dzīve ierobežota kaut kādos ietvaros, un mēs nevaram visu neviens. Mums ir kaut kādi, nu kā lai es saku, jau cietais rāmis. Tādā nozīmē, ka mēs esam piedzimuši konkrētā vietā, konkrētā laikmetā, konkrētā ģimenē, konkrētā dzimumā, un tur jau ar to vien, ar konkrētām spējām, un tur jau ir īstenībā diezgan daudz cietie nosacījumi, kurus mēs nepārkāpsim, vienkārši kuri ir. Kā lai es saku, tas izvēļu koridors cilvēkam dažkārt ir diezgan ierobežots, bet vienmēr pastāv izvēles. Un vienmēr tu vari nodzīvot kaut kādu dzīves versiju un labāko dzīves versiju. Un starp šīm abām ir milzīga atšķirība. Un es domāju, ka garīgums manā izpratnē man palīdz nodzīvot iespējami labāko dzīves versiju. Ne tādā nozīmē, ka es esmu kļūst par pilnīgu cilvēku, pabeigtu visās nozīmēs. Jo, ja ir izaugsme nepārtraukta, nu tad tā pabeigtība kļūst tāds ļoti problemātisks, teiksim, vārds. Bet jā, es varu īstenot šajā dzīvē nu, maksimālo, kam šī dzīve ir dota, un līdz ar to mana dzīve var kalpot šai pasaulē. Man vienmēr jāskatās plašākā kontekstā. Dievišķais var darboties caur manu dzīvi maksimāli labākajā veidā, kā tas ir iespējams. Tas nozīmē, ka no manas dzīves ir jēga ne tikai man, bet arī visiem citiem. Juri, es gribu par daudz ko citu tev jautāt, bet man neliek un neliek mierā tas jautājums. Par tādu lielu soli tavā dzīvē. Un varbūt tas nebija liels solis tev, bet man šķiet, ka ja es būtu tavā vietā, man tas būtu liels solis par to, kā tu aizgāji no mācītāja darba, par to, kā tu iesniedzi atlūgumu. Un es vienkārši domāju, jo es iztēlojos sevi tajā situācijā, kas varētu kaut kur būt arī manā dzīvē. Un vai tu vari parādīt, kā tu gāji cauri tam procesam ar brīdi, ka tu sajūti vai, es nezinu, saproti vai kaut kādā veidā tu tuvojies tam lēmumam, es iešu prom. Ka tieši, kad ir, jo ir tik, nu, es vienkārši, es jautāju par sevi, es nejautāju par tevi, bet es ļoti gribu ieraudzīt to atbildi caur tavu pieredzi. Kāda ir tā sajūta, tad, kad tu parādās doma, ka tas varētu notikt, kur ir tās bailes, kā tu teici, nu, bailes, ja tu iesi kaut kā jaunā, nezināmā iekšā bailēm, tur ir jābūt noteikti, es gribu atspirties uz tavas pieredzes. Nu, tur, es domāju, ir vairāk līmeņi. Un man jāsaka, ka tur ir arī kaut kas tāds, kas ir īstenībā vārdos neizsakāms, neverbāls. Un man ir iepriekš jāatvainojas, jo man šķiet, ka mūsu dzīvē vienmēr ir klātesoši tāds pieredzes vai apzināšanās līmenis, kur mēs vārdos mēs pateikt nevaram. Respektīvi, ir kaut kāds tāds sajūtu punkts,
kurš ir svarīgs. Tu to nolasi, bet nav tā, ka tu varētu pat sev to pateikt vārdos. Citiem vārdiem ir pieredze, kuru tu pat sev nevari pateikt vārdiski. Un tāpēc ir ļoti grūti tādus lielus pagriezienus aprakstīt cilvēkam, ka, protams, mēs varam atrast kaut kādus apzīmējumus, vai, kā kādreiz tas tā notiek, mēs atrodam arī paši sev pie rokas esošus izskaidrojumus, kurus mēs pat paši varam sev atrast. Bet kuri nevienmēr izsaka visu, jeb tā kā saplacina to. Es gribu uzreiz sacīt, ka šis te solis saistījās ar ļoti daudz ko manā dzīvē, iekšēji un ārēji. Un tas noteikti nebija kā protests pret kristīgo garīgumu. Un arī kā tāds protests, ka tu kaut kam savā dzīvē pasaki, nē, un dari kaut ko pilnīgi no nulles jaunu. Gluži vienkārši tas saistās ar veselu virkni pieredzēm, kuras tevi iekšēji pārbūvē, un tu sajūti, ka ietvari, kuros tu esi, kļūst sarežģīti un ierobežojoši tava autentiskuma izpausmei. Respektīvi, ir katra garīgā organizācija, un tas es gribētu pasvītrot, katra dod zināmu brīvību cilvēkiem, kas ir tās ietverā sevišķi, ja viņi pieder pie tā sakot establishment, jeb tās puses, kas kaut ko tur veido un nosaka. Bet no otras puses, katra garīgā sistēma faktiski sagaida lojalitāti. Un tā ir, nu, gluži vienkārši dažādos veidos formulēta, izteikta vai neizteikta. Un nereti ir tā, ka tā lojalitāte, kas tev ir jāpauž šai garīgai sistēmai, ne Dievam, bet tai noteiktai sistēmai, var nonākt konfliktā ar tavu patiesības izjūtu vai autentiskumu izjūtu. Vai ir kāds brīdis, kad tu saproti, ka tā lojalitāte jeb tās nodevas kļūst tik smagas vai tik apjomīgas, ka tu esi tādā, nonāc tādā konfliktā īstenībā ar to, ka tu nejūties vairs labi ar to, ka faktiski tu sāc pārkāpt pats priekš sevis tādas sarkanās līnijas, ka tu noklusē kaut ko norīji. Nepasaki, mēģini paskatīties citā virzienā un tam līdzīgi. Vai nekā tas, nu, nereti notiek. Bet tad vienā brīdī tas sakrājas un tu saproti, ka tā lojalitāte sistēmai sāk prasīt no tevis kļūt, nu, pa daudz neautentiskam. Atkal no otras puses saprotu to, ka pasaulē ir šīs sistēmas, un visas sistēmas ir ierobežotas. Un es tā kā neiedomājos naivi, ka būtu iespējams kaut kur atrast virs zemes sistēmu, kura būtu savādāka. Skaidrs. Tā kā tas ir droši vien tikai tāds stāsts par tevi un to konkrēto sistēmu, kuras ietverā tu esi. Bet tas sarežģītais bieži vien ir tas, ka, ja mēs, piemēram, runājam par garīgumu vai, nezinu, ticību Dievam, piemēram, baznīcas izpratnē, ļoti bieži jau stāsts nav par ticību Dievam, bet stāsts ir par noteiktām formām. Un dažkārt ir tā, ka kāds cilvēks, kurš runā par ticību Dievam, nesagaida vienkārši ticību Dievam, bet tieši tādas pašas formas ticību, kāda ir man. Un tādā tieši izpausmē, ka tā ir indikācija, vai ne? Un mēs jau to redzam lielajos garīgajos tekstos, tai skaitā arī Bībelē, ka tā kā Dievu nav iespējams iespundēt krātiņos, un garu nav iespējams kaut kā ielikt kaut kādā akvārijā. Tur vienmēr tur tas pārsniedz to. Un mēs, piemēram, redzam Bībeles tekstos Vecajā derībā praviešus, caur kuriem runā Dievs, un tur vienmēr šie pravieši ir ļoti kritiski pret esošajām sistēmām.
Tad Dievs akceptē to, ka ir cilvēki, kuri ir ļoti kritiski, iznīcinoši kritiski pret sistēmām, kas palīdz tām sistēmām pašatjaunoties. Bet pēc tam viņi izveido nākamās sistēmas, par kurām nav parasti, tā? Parasti pravieši tā kā arī neizveido tās sistēmas. Viņus tā kā parasti nosit vai kaut kā citādi viņi slikti beidz savu dzīvi. Un tad pēc kādiem tur dažiem simtiem gadu cilvēks saka, jā, jūs ziniet, viņš dzima mūsu ciemā, jā? Bet parasti nu, tā kā tie pravieši nav tie, kas spēj izveidot kaut kādas jaunas sistēmas. Tā kā tās ir tās balss, kas kaut ko pasaka. Es negribu teikt, ka es esmu tāds pravietis, ja, un pasargu Dievs nenolikt sevi uz tādas palodzes, bet ja tu mācies cauri gadiem kļūt un būt patiesi pret sevi un savu iekšējo pieredzi, nu tad vienā brīdī tā, tas patiesums nu, ir tāds, un tas izpaužās tā. Un kādā brīdī tava sirds sagaida, ka tu seko šim patiesumam. Un ja tu to nedarīsi, tad tas vienkārši, nu, tu nejūtīsies labi. Un, protams, tās spīles ir lielas, lai ko tu darītu, viss būs sāpīgi, vai ne? Laiku pa laikam cilvēki nonāk šādās situācijās. Man bija tas ļoti līdzīgi, tā kā es ļoti agri nonācu baznīcā, sāku studēt teoloģiju un bija liels mācītāja trūkums un mani noordinēja. Kā palīga mācītāja vēl, un es sāku kalpot 20 gadu vecumā, kas ir tāds, īstenībā tāds ļoti, ļoti agrs vecums un nav varbūt ļoti labi tādā tāds vecumā. Tāds zaļš kurķis. Jā, tādā vecumā ordinēt cilvēkus, bet tā tas notiek, tā tas noticis manā gadījumā. Nu, es tikai varu to pieminēt kā piemēru. Tad tas manā gadījumā nozīmē, ka nu, tāda garīdznieka vai mācītāja amats, kļuva pa tādu manu identitāti. Nevis pa otro identitāti, bet pa pirmo identitāti. Nu, ka faktiski tu iaudz tajā identitātē. Tā identitāte kļūst par tavu nu, ādu, par viskaut ko tevī. Un man šis solis, izkāpjot no šīs identitātes ārā, vismaz konkrētas baznīcas ietverā, bija nu, tāds ļoti smags un sāpīgs, jo tas nozīmēja faktiski tā kā izkāpt no identitātes, kur izrādās bija vienīgā identitāte. Ja tur viss bija saudzis kopā, un tad tu nesaproti, kas tu īsti esi tagad, un kur tu esi, un kas ar tevi notiek. Un tas bija ļoti sāpīgs process, ļoti, ļoti sāpīgs process. Un droši vien, es uz šo soli tā kā pats varbūt vismaz tik ātri nebūtu sadūšojies, ja nu, man nepalīdzētu ārēji notikumu. Tajā nozīmē, ka arī baznīcas ietvarā, kur ir nu, jāatzīsts, ir tāds konservatīvais vairākums. Gluži vienkārši man radīja diezgan skaidru izpratni par to, ka es neesmu vēlams un un es varētu, piemēram, uzsākt cīnīties, nu, kaut kādas partijiskas cīņas, tādā ziņā, nezinu, mobilizēt savus, varbūt, līdzīgi domājošos un uzsākt kaut kādu iekšbaznīcas skaru, bet kaut kā man bija ļoti skaidra sajūta, ka nē, tas nav tas, kam es vēlētos veltīt nākamos dzīves gadus. Man patīk tas koncepts, kas saka, labākā kritika kaut kam sliktam ir kaut kā labāka darīšana. Proti, tu vari gadiem ilgi cīnīties pret kaut ko sliktu, vai ne? Un pilna pasaule ar cilvēkiem, kas veltījuši savu dzīvi kam, lai nojauktu vai nograutu kaut ko, kas ir traucējošs. Nav tik daudz cilvēki, kuri piedāvā kaut kādu alternatīvu, vai ne? Un es sapratu, dzīve ir īsa un tu nezini, cik ilgi, cik daudz tev vēl ir laiks palicis un cik vēl Dievs dos veselību. Es sapratu, ka es gribu veltīt savu dzīvi kaut kam konstruktīvam. Es gribu nevis graut, bet es gribu kaut ko celt un veidot. Un es sajūtu, ka labāk ir radīt vidi un vietu, kur es varu darboties ar garīgumu vai līdzdalīt savu īsto pieredzi, autentisko pieredzi produktīvā veidā, nekā vienkārši, nezinu,
apkarot vai kaut kādu sistēmu vai nezinu. Cīnīties kaut kādā teoloģijas laukā. Un jā, nu, tas bija tāds skaidrs slēdziens manī, bet pārējie bija ļoti sāpīgi. Tas nu, pārdzīvojums pa īstam bija viens no sāpīgākajiem manā dzīvē, bet atkal tas nebija negaidīts, jo man bija tādi iekšēji garīgas pieredzes brīži bijuši jau pirms tam, kas man iekšēji signalizēja vai uzdeva jautājumu, vai tu esi gatavs tā ceļa, kurā tevi aicina dēļ, nu pa īstam atteikties no visa, tādā nozīmē arī nolikt pat un uzticēt dievišķajam visu, kas tevi ir nu, pats dārgākais. Un es saprotu, pa ko ir runa, bet vienkārši mūsu izaugsme dažkārt prasa mums izkāpt no kaut kādām lomām, kas, kā manā gadījumā, varētu būt bremzējošas vai traucējošas. Jo skaidrs ir tas, ka tad, kad tu esi kādā ietvarā, tad darbojas arī tāda lieta kā tāda pašcenzūra. Proti, tu saproti, ka tu piederi kādai sistēmai un to ar atskaktiņiem visu laiku saproti, no cik daudz un kādā veidā tu varētu atļauties kaut ko teikt vai paust sevi. Un skaidrs ir tas, ja es būtu kādas konfesijas aktīvs garīdznieks un kaut vai izdotu šo grāmatu starp divām bezgalībām, man būtu nepatikšanas liels. Un ne tāpēc, ka šī grāmata būtu briesmīgi skandaloza, bet tāpēc, ka šajā grāmatā ir mēģināts tā plaši paskatīties uz dažādām garīgām praksēm un pieredzēm, neiekļaujoties kaut kādas vienas konfesijas vai viena redzējuma ietverā. Un tas, protams, automātiski uzreiz radītu nepatikšanas. Es domāju, ka lai uzrakstītu šo grāmatu, man bija jābūt kaut kur citur. Ja man bija, noteiksim, jāizkāpj ārā no tā ietvara, kas no vienas puses bija mani veidojis, no otras puses tevi bija arī kaut kur vienā vietā nolicis. Tur, tas ir tie sarežģītie jautājumi. Redzat, ka mūsu dzīvē ir vairāk, kad mēs sastopamies ar to, ka ir kaut kas, kas vienā dzīves brīdī tev dod iespēju attīstīties un augt, bet vēlāk šis pats tev kļūst par akmeni kaklā, ja tu neatrisini konstruktīvi jaunos dzīves uzdevumus. Un atkal, tas nenozīmē, ka visiem cilvēkiem, kuri uzsāk garīgo ceļu tādā nopietnā dziļumā, būtu jānonāk konfliktā ar savu garīgo tradīciju, vai nezinu, garīdzniekiem jāatstāj viņu vietas, un tam līdzīgi. To tas nenozīmē. Tas ir stāsts par manu konkrēto gadījumu, manu dzīvi, kuru es cenšos arī tajā grāmatā godīgi aprakstīt, nu kā tas īvim bija manā variantā. Nu manā variantā tas nozīmē to, un es tiešām esmu mēģinājis beidzamajos 20 vairāk gados tik patiesi, cik vien iespējams ieklausīties, nu es drīkstētu sacīt Dievu balsī un tajā aicinājumā, kur tas mani ved, un uzdrīkstēties sakot šim aicinājumam pirmām kārtām. Tik patiesi, cik es to protu, un nu, esmu mēģinājis to nolasīt un tam sakot. Man būs daudz jautājumu par ieklausīšanos, bet pirms es pāreju, gan es, gan arī citi cilvēki iespējams, vai jau ir bijuši, vai ir, vai būs tāda drosmīga attiecībā uz patiesumu pret sevi soļa priekšā. Un viena lieta ir saņemties to soli spērt, un tad viņu spērt, un otra lieta ir īpaši sākumā vai pēc kaut kāda laika sadzīvot ar sekām, tām, kas ir nepatīkamās sekas. Es būtu priecīgi, ja tu padalītos tajos sāpīgajos brīžos. Tu teici, tā bija viena no tādām sāpīgākajām pieredzēm, tad, kad uznāk tas, es nezinu, vai tas ir sitiens, vai tas ir kaut kāda cita ļoti nepatīkama diskomforta sāpīga sajūta, kas palīdzēja viņai tikt cauri, ja tu vari padalīties ar, nezinu, vai tās ir metodes vai pieeja.
Jā, nu, vienmēr tajos brīžos mēs piedzīvojam kaut ko no nāves, no nomiršanas. Kaut kas no līdzšanajās dzīves pa īstam nomirst. Tas ir sāpīgi un bēdīgi. Un tu saproti neatgriezeniski. Neatgriezeniski. Un tādā veidā veidojas ietvars, lai varētu piedzimt kaut kas jauns. Grūts man bija tāds periods, kādi vismaz pāris gadi. Kas man palīdzēja? Protams, noteiktas prakses, garīgas prakses, kuras tevi mudina būt saitē ar savām dzīlēm, dzīļu balsi, ar to, kā mēs nolasam dievišķo. Man ir ļoti palīdzējusi meditācija, tai ziņā, ka tā palīdz labāk filmēt to, kas tevī notiek, būt patiesākam pret sevi un saklausīt to dzīļu kluso balsi, kas skan katrā cilvēkā un kas parasti troksnī nav sadzirdama. Man ir palīdzējuši tuvi cilvēki. Es vienmēr esmu pateicīgs Dievam par savām dzīves attiecībām ar savu sievu Ingu. Mēs esam 40 gadus šobrīd kopā, un tā frekvence, kurā mēs drīkstam un spējam viens otru saprast, ir fantastiska. Un es domāju, ka viņa ir cilvēks, kura dažos brīžos man ir tā palīdzējusi, kā reti kurš cilvēks, proti izsakot savu kaut kādu autentisko tā brīža sajūtu. Jo nevienmēr palīdz cilvēki, kuri tevi mīļā miera labad māna, un sagan jau būs tur labi vai ne, un tā, un varbūt tur tomēr tā, bet kas arī tevi iedrošina palikt pie tiem lēmumiem, un kas tev varbūt godīgi pasaka, bet tu zini, tev nebija citas iespējas, un īstenībā tas bija tavs lēmums. Tā kā es teiktu, garīgās prakses, tuvi cilvēki, bet, protams, ir kaut kas, kas tev pašam šajā brīdī ir jāizdara. Proti šie te grūtie brīži spiež tevi aizvien vairāk tajā dzīļu virzienā, proti tas, ka tev ir grūti, tas liek pa īstam tev iet tajos ceļos, no kuros vēl nav iets. Un tāpēc iespējams, ka tas ir to grūto brīžu galvenais arī mērķis, ka faktiski mēs daudz ko nedaram tik ilgi, kamēr mēs pa īstam nenonākam kaktā. Vai ne, tad, kad mēs tiekam iespiesti kaktā, mēs sākam kaut ko darīt. Un es domāju, ka arī daudzi mani tādi iekšēji meklējumi un uzdrošināšanās iet tādos intuitīvi sajustos jaunos ceļos bija tieši tajā grūtajā brīdī, ka es sapratu, nē, nu, šis ir brīdis, kurš arī man mudina iemācīties kaut ko šobrīd risinot. Vai ne? Tas nav tā, ka es atrodu, ar to es varēšu tikt galā šādā ziņā, tur es tagad nomierināšos, tur man kāds cilvēks pateiks labu vārdu, un es kaut kā, vai ne, izslīdēšu cauri. Nē, nē, nu, beigu beigās, tas ir tavas dzīves notikums, ļoti satricinošs. Un šis dzīves notikums faktiski var kļūt arī par labu notikumu, ja tu šķērso nepieciešamas attīstības fāzes šobrīd. Tā kā tas, ko es iedrošinātu arī cilvēkiem, kur atrodas līdzīgās situācijās, nu tā ir iespēja. Grūts brīdis vienmēr ir iespēja kaut ko jaunu mācīties. Un arī tāds spiediens to jauno mācīties, jo tu nevari citādi tikt galā. Un tad skat, atskatoties pēc kāda brīža, tu piedzīvo, ka tas ir bijis viens no labākajiem brīžiem tavā dzīvē. Tā kā nu arī uzdrīkstēties pieņemt tādu mikronāves eksperimentu, mūs gatavo lielai nāvei, kas ir mūsu dzīves noslēgumā, šie notikumi, kur mēs laiku pa laikam kaut kādas mazās nāves piedzīvojam, kaut kāds laikmets nomirst, kaut kāds posms nomirst, kaut kāds tavs uzskats nomirst, vai ne? Tas ir visur tur, kur tas notiek pa īstam, tas ir sāpīgi un izaicinoši. Bet mēs mācamies, ka nāve, jeb tas, kas izskatās kā nāve, vienmēr ir pārēja uz kaut ko citu jaunu. Bet gluži vienkārši, kamēr nav attīrīts tas lauks, kamēr tiešām nenomirst tā vecā sistēma, tu nevar ieraudzīt to jauno. Tā ir tā uzticēšanās, vai ne, ka tu spēr soli tukšumā. Bet es domāju, ka tieši tas ir tas, ko garīgums māca.
Un es domāju, ka no šajā periodā es esmu diezgan aktīvi mācīts un mācījies šajā virzienā. Juri, tavas attiecības ar tavu sievu Ingu ir kaut kas neparasts, neparasti skaists, ārkārtīgi iedrošinošs. Un mans jautājums būs no tiem cilvēkiem, kuriem nav šāda partnera viņa dzīvē. Un ja viņi stāv tādās krustcelēs, un ja viņiem ir jāiet šādai grūtai pārmaiņu pieredzēji cauri, un tajā brīdī nav mīlošs cilvēks saprotošs, ar kuru var pat saprasties no pusvārda, vai kurš tevi tur pie vārda, ko viņiem darīt? Ja mēs paliekam kristīgās garīgās tradīcijas ietverā, bet droši vien to varētu līdzīgi pateikt arī kontekstā ar citām tradīcijām. Tur jau ir stāsts par dieva vai dievišķā klātbūtne. Lai arī tajā brīdī, kad tu esi pilnīgi viens, un nav neviena, kas tevi saprastu. Un principā vai negarīgums saka, ir vienmēr vismaz viens, kas tevi saprot. Tik labi, ka tu pat nevar iedomāties, cik labi. Kāds, kas ir tavas dzīves avots, un tāpēc viņš vai viņa vai tas pazīst tevi tik ļoti un saprot tevi tik ļoti. Kā neviens cits. Un tāpēc nu, tādā dziļākā nozīmē neviens cilvēks nav vientuļš. Tā ir, protams, fantastiska iespēja, ja tev var blakus būt saprotošs cilvēks, kas nevienmēr ir mūsu nopelns. Ja pamatā nekad nav, nu varbūt tik ļoti mūsu nopelns, cik daudz dāvana. Jā, nu, mūsu nopelns ir tik daudz, vai mēs atsaucamies tām iespējām sadarboties attiecībās vai nē. Visi esam tai attiecību sākumā, sevišķi tās attiecības ir, kā lai es saku, veidojas tad, kad mēs esam ļoti jauni, visi mēs esam dumji, izdarām visas iespējamās kļūdas vai ne, nodaram citam pāri, tad vienmēr jautājums par piedošanu, par izpratni, par uzdrīkstēšanos ielpot vēl un iet dziļāk un tur kādreiz vai ne, kaut kas apstājas dažkārt, nolūst, nu, tur kādreiz ir Dieva žēlastība, kas dod jaunas iespējas. Tāpēc, tad, kad es runāju par attiecībām, es vienmēr esmu ļoti uzmanīgs, jo labas attiecības ir tiešām vairāk dāvana un mazāk kaut kāds cilvēka nopelns, jo tu nevari tā tik vienkārši pateikt, ka cilvēki, kuriem, nezinu, sabrukušas attiecības, kuri ir šķīrušies, viņi ir kaut kā nenormāli vainīgi pie tā, un viņi ir sliktākie cilvēki, jo lūk, viņiem vajadzēja kaut ko zināt, ja? Un lūk, ja viņi būtu darījuši to un to, tad viss būtu savādāk. Protams, vienmēr varētu darīt kaut ko savādāk, protams. Bet kāpēc konkrēti sabrūk kādas attiecības? Tu to nevar tik vienkārši pateikt. Un dažreiz es, un atkal tā ir tāda atziņa, ko es mieguvis, esot tādā garīgajā ceļā, dažreiz pie dažiem notikumiem, dramatiskiem vai bēdīgiem cilvēku dzīvē, nu tas pats konkrētais cilvēks nemaz nav tik ļoti vainīgs, kā apkārtnē gribētos to tā redzēt. Un ar to es neattaisnoju situācijas, kur mēs paši, protams, nogremdēt vislabākās lietas. Vien cilvēks ir dažreiz ģeniāls tajā. Bet nu, kādreiz ir tā, ka tur ir kaut kādas fatālas problēmas pašos pamatos. Un tu nu nekā nevari to tā kaut kā pagriezt citādi. Un tad tādā gadījumā iespējams arī tādas attiecību krīzes vai drāmas ir kā kaut kādas nopietnas mācības stundas cilvēkam, varbūt šī cilvēka dzīves gadījumā. Tas ir kaut kas vērtīgs un cilvēks mācās kaut ko svarīgu tajā formā. Respektīvi, man ir svarīgs tas, ko daži autori mēdz saukt par cieņu pret cilvēka likteni. Un atkal ne tādā fatālā nozīmē, ka cilvēkam būtu liktenis tā kā dzelzs sliedu, kur viņš nobrauc vienkārši lejā vai viņa. Jā, tur ir sava, teiksim, arī mūsu izvēļu iespēja un izvēļu koridors. Bet es domāju, to vārdu cieņa pret cilvēku likteni ir tas, ka tu nebāzies virsū ar saviem konceptiem, domādams, ka tu labāk saproti, kā cilvēkam ir jādzīvo. Un tagad tu tur tagad uzliksi savu kasti tam cilvēkam uz galvas. Paga. Ja tu pa īstam gribi palīdzēt cilvēkam, tev ir ļoti, ļoti smalki jāsajūt šis cilvēks un jāciena
tas noslēpumainais ceļš, kas īstenojas tieši šī cilvēka dzīvē, vai ne? Un tas nav tik vienkārši. To tā, ka tu vienkārši kalibrē un saki, aha, tas ir, tur ir kaut kāda 5 kastītes, un tu vienkārši sakalibrē to. Tas tā nav. Un līdz ar to katrs cilvēks, tas ir arī tāds, vai ne, noslēpums, katrs cilvēks ir mudināts augt un attīstīties tās dzīves ietvarā, kāda nu ir, vai ne? Nesen noskatījos, mēs noskatījāmies Ringu Netflixā filmu Rietumu frontē bez pārmaiņām, tā jaunā vācu filma, dramatiska filma. Pēc Remarka romāna. Tāda, ka tu noskaties un tev kādu laiku tu paliec tās filmas ietverā, nu tā kā noskaņā. Par jauniem puišiem, vai ne, kurus līdzīgi kā tagad Ukrainas Krievijas karā, 18 gadniekus paņem un sūta uz fronti, kur viņi faktiski ir Lielgabala gaļa un kur viņi ir spiesti nogalināt citus tādus pašus puišus, kur faktiski nekāda ļoti liela jēga no tā visa nav. Vispār nav nekādas jēgas. Ir kaut kādi tur augstākie kara vadoņi, kur ir kaut kādas savas ego problēmas ar to risina. Un tu skaties to filmu un domā, nu kā tas ir, vai nebūt tādam puisim? Tev 18 gadu vecumā iesaust tajā karā, tu tur kādus paspēj nošaut, varbūt ne, un tev pašu samaļ miltos. Varētu likties briesmīgi dzīvi, vai ne? Ja vispār nekāda dzīve. Vai varbūt, es domāju, nu bet tāds ir tavas dzīves ietvars. Briesmīgs. Bet iespējams, ka tajā dzīves ietvarā līdz kaut kādai pakāpē tu vari īstenot to noslēpumainu uzdevumu, ko nozīmē būt dzīvam cilvēkam. Nu tāds ir tas tavs ietvars. Tāds bēdīgs ir tavs ietvars. Un atkal, tas jau nenozīmē to, ka tu paskaties uz kādu cilvēku, kurš forši labklājībā ir dzīvojis, kādā labklājības valstī nodzīvojis 95 gadus, visu laiku tikai uz augšu, ja kontā visu laiku lielāka cipari, ja visu tur ļoti labi, un tu saka, nu redzi, nu šī gan ir super veiksmīga dzīve. Automātiski to tas nenozīmē, vai ne? Jo ļoti iespējams, ka tur tajā sakompresētajā baiso notikumu vidē, kur tu esi tas 18 gadnieciņš frontē, tu kaut ko vari piedzīvot vairāk kā kāds cits cilvēks tur labklājībā, kur it kā būtu visas iespējas augt un attīstīties. Tas nenozīmē, ka mēs tās izmantojam, vai ne? Tur es tā tieši šo filmu pieminu tajā sakarā, ka tas man mudināja tieši par to cilvēka dzīves vai cilvēka likteņu mistēriju domāt, ar cik ļoti lielu bijību un cieņu mums jāizturās citam pret cita dzīvi. Vai arī, arī tās dzīves konkrēto izpausmi, kāpēc tā ir tieši tāda, vai ne? Un droši vien, arī pat tad, ja mēs gribam palīdzēt cilvēkam nonākt pie kādas, no kaut kādas toksiskas dzīves versijas, pie vairāk veselīgas dzīves versijas, kaut kā vienmēr ar cieņu jāizturās pret to, kas ir, sākot ar to. Jo ir kaut kādi iemesli, kāpēc tu tur esi, vai ne? Un jā, tie ir šie lielie jautājumi, kuri nav atrisināmi ar Exceļu tabulas palīdzību vai ar kaut kādām pareizajām atbildēm. Tas ir stāsts par sajūtām. Un redz, tas ir iemesls, ka garīgums dziļākajā nozīmē ir nonākšana kaut kādā pieredžu un sajūtu. Es nedomāju šeit emocionāls sajūtas, bet tāds eksistenciāls sajūtas līmenī, kuras tev kaut ko var atklāt. Tieši tu runā par lietu, kur man svarīgi tev jautāt. Mans ceļš pie klusuma. Dažkārt sajūtu nepieciešamību ilgstoši atkārtot vienu teikumu, kas mani iekustināja kādus dziļākus procesus. Mani bija pārņēmusi izmisuma pilna sajūta, ka kaut kas ir beidzies, kāds dzīves posms ir miris, bet man nebija nekādas izpratnes par to, kas varētu sekot. Es lasu atsevišķas frāzes no visa teksta un uzdošu jautājumu. Es šūpojos starp pagātni un nākotni. Sākumā centos izdomāt, kas man būtu jādara, kāds varētu būt mans turpmākais dzīves ceļš. Taču tad modās miglaina nojauta, ka te neko nevar izdomāt vai uzkonstruēt. Ir jāļaujas dzīves plūsmai, kas man kā ļoti kontrolējošam cilvēkam tolaik bija īpaši grūti. Sajūtu, ka tieši šajos brīžos manās dzīlēs kaut kas saka, es atvainojos, tad sevi atkal pieteica meditācija, kam sāku veltīt arvien vairāk laika. Pēkšņi man atklājās apsēšanās klusumā
un vienkāršas klātbūtnes nozīme. Šajā klusumā nebija neviena paša vārda, bet cik piepildīts, dziedinošs un labvēlīgs tas bija. Sajūtu, ka tieši šajos brīžos manās dzīvēs kaut kas sakustas un no turienes sāk dzimt nojautas un ievirzas turpmākajam. Es mācījos nevis kaut ko konstruēt, bet ļaut tam sevī nobriest un piedzimt. Un mans jautājums tev ir, no vienas puses cilvēks, kas lasīs tavu grāmatu, varbūt arī viņam līdzīgi kā man radīsies sajūta, nav ko steidzināt, nav ko kontrolēt, vajag ļauties. No otras puses ir, ja jau es tikai pati neko nemeklēšu, vai tiešām ar mani kaut kas notiks, tad vai nav tāds risks, ka es turpināšu dzīvot to savu dzīvi, tā kā dzīvošu un būšu neapmierināta beigās. Kā tad saprast? Jā, viens no grūtākajiem jautājumiem. Vai dzīvē viss ir atkarīgs no manas aktivitātes, vai dzīvē vienkārši man ir jāļaujas, vai ne? Ir kādreiz cilvēki, kur tā ļoti melnbalti. Nu, vai nu tad viss ir atkarīgs no manas, tad skaidrs, es tad arī to pieņemu un visu daru. Vai, ak tā, nekas nav atkarīgs no manas, tad es vienkārši nolaižu rokas gar saviem, nedaru neko. Nu, tad zin kā, ja būs lemts, tad man te nokritīs. Man mēneša alga un vēl viss kaut kas cits, vai ne? Un, nu tā. Bet, tā patiesība vienmēr ir pa vidu, vai ne? Dzīve ir tāda mijiedarbība starp mani un manām iespējām, ko tā lielā realitāte man deleģē, ir kaut kas, ko varu es. Un es pat atļautu to sacīt tā, tāpēc mēs esam šajā pasaulē tik daudz dažādi cilvēki, ka ir kaut kas, acīmredzot, ko varu tikai es, kas grib caur mani notikt. Un vienlaikus ir, protams, lielā lietu kārtība, vai ne? Ar kuru man ir jāmācās sadarboties. Un šis ir viens no pašiem grūtākajiem jautājumiem. Tā ziņā, ka cilvēki sagaida, ka ārpusē kāds dos atbildi. Nu, ko tad man darīt šai situācijā? Un īstenībā tas citāts, ko tu nolasīji no grāmatas, aprakstīja to manu iekšējo pieredzi, kad es biju tajā dilemmā, ko tad tagad darīt? Kā tas ir saistībā ar tādu manu tādu izdegšanas krīzi manā dzīvē. Ko tad tagad darīt? Kas tagad varētu sekot? Kas varētu nākt kā nākamais solis? Tu meklē ārpusē, tu meklē kaut kādās konstrukcijās, tu mēģini izdomāt, uzkonstruēt, un beigās tu aplauz nagus un saproti, ka tu tur nevar neko izkonstruēt. Un tev ir jāiemācās kaut kādas jaunas metodas, jaunas formas, kā tu nonāc saiknē ar savām dzīlēm, ar to realitāti, ar lielo burtu. Un es domāju, ka tā atbilde ir tā, ka mums ir jāmācās visa mūža garumā jaunas eksistences formas, dzīves formas. Respektīvi, ka mūsos, jeb kā to saka viens no lielajiem autoriem, uz visiem lielajiem jautājumiem, kas manī rodas, atbilde ir meklējama manī pašā. Jo šie jautājumi rodas tieši tāpēc, ka kaut kur manī dzīlēs ir šī atbilde, bet tā nav virspusē. Un to visticamāk man nesniegs kā cilvēks. Tavā grāmatā, te ir rakstīts, ka grāmatā apkulūkotas 7 prakšu grupas. Klusuma prakses, radošā procesa prakses, aktīvisma prakses, kustība jeb fiziskās prakses, psihofizioloģiskās prakses, attiecību prakses, rituāli cikliskās prakses. Un tieši par to, ko tu tikko teici, es gribu pajautāt par deju. Atceros, kā reiz piedaloties 5 dienu garā retrītā, ar vilšanos konstatēju, ka diena vienmēr sākas ar stundu, garu ekstātisko jeb intuitīvo deju. Retrīta vadītāja katru dienu atspoguļoja, atskaņoja jaunu playlisti, kuru veidoja mūzika, ko dzirdēju pirmo reizi mūžā. Skaņdarbu vidū bija arī, piemēram, pērkona negaiss un vilku gaudošana. Mums tika sacīts, nav nekādu noteikumu, vienkārši dariet to, ko ķermenis vēlas, netraucējiet ķermenim. Viens svarīgs noteikums tomēr ir nekādas iemācītas kustības, un neskatieties cits uz citu, esiet katrs savā procesā. Tā ir svarīga ekstātisko deju iezīme. Ķermeņa kustības dejas laikā nedrīkst būt izdomātas ar prātu, tām jādzimst kā paša ķermeņa nepieciešamībai. Pirmajā rītā daudz no mums jutās neveikli, pieklājības pēc nedaudz pakustējāmies, nepacietīgi gaidot, kad garā 60 minūtes beigsies. Citi savukārt jutās kā zivis ūdenī. Otrajā rītā es jau vairāk ļāvos mūzikai un jutu, ka notiekošajā ir savs skaistums, ka tas izraisa arvien lielāku brīvības plašumu un vieglumu sajūtu. Laiku pa laikam konstatēju, ka mans ķermenis izpauž sevi kustībā katru sekundi iepriekš nevarēja pat iedomāties.
Mans ķermenis sāka dejot pats, un es savā ziņā biju tikai skatītājs. Trešajā rītā jau devos uz šo vingrinājumu ar prieku. Savukārt pēdējā rītā nevarēju vien sagaidīt, kad vingrinājums sāksies, un vienu stundu man pagāja kā mirklis. Es biju kaut ko iemācījies par sevi un savu ķermeni. Tā arī bija lieta, kas man pozitīvā nozīmē satricināja. Mācītājs pārvar savu neērtības sajūtu, varbūt kaut kādas, kā tu saki, savus aizspriedumus, un neskatoties uz to, ka ir nērti dejot, dejo. Jā, nu, pirmkārt jau arī, es domāju, mums ir kaut kādi gatavi modeļi par to, nu, kuru profesiju cilvēki drīkst dejot un nedrīkst dejot, vai ne? Vai kur tas ir tā kā pieņemami, vai kur tas ir nepieņemami. Un es teiktu tā, ka nu, tas arī raksturo kaut ko jocīgu, vai ne? Es domāju, ka mēs mūsu tādā nosacīti eiropeiskās tradīcijas ietvarā vai rietumu tradīcijas ietvarā, pie kuras mēs piederam, mēs esam sliktās attiecībās ar savu ķermeni. Un mēs tā kā saredzam savu pienākumu tā kā būt bargam pavēlniekam pret to ķermeni. Ķermenis ir tā kā tāds pakļautais, nezinu, dzīvnieciņš, kur mēs stingri ieliekam rāmjos, neļaujam nekādu pārmērīgu brīvību, un nu, tikai atļautos kaut kādos apgabalos un vadām ar dzelzs rokus priekšu. Bet arī ķermenis ir tāda ļoti, ļoti kādreiz neiepazīta teritorija vai pasaule. Un dažkārt mēs tikai dzīves vidū mācamies ieklausīties ķermenī vai sajust, kā ķermenis mums var palīdzēt arī kādreiz pie dažādiem lēmumiem vai risinājumiem. Mūsdienās beidzamos 20 gadus mēs runāt par tādu iedzienu kā ķermeņa inteliģence, ķermeņa gudrība, ķermeņa atmiņa. Ķermenim ir ļoti specifiskas, kā lai saka, prasmes, kuras iekļaujot mēs iegūstam, nevis zaudējam. Un es šeit vienkārši aprakstu savu pieredzi, nu, kādā veidā kādreiz tev ir jāsper solis sākumā kādā vingrinājumā, tas tad citu bieži notiek, par kuru tev var likties, tas nav tiešām man, tas ir kaut kas, ko es negribu, tas man neizdodas, es zinu, to man nevajag. Un dažreiz, jo cietāk ir šī pārliecība, jo vairāk iespējams tas tev ir vajadzīgs. Zin kā cilvēkam dzīvojot ir tā, mēs paskatāmies, nu tas apmēram mums varētu darēt, šis noteikti nekad. Es mudinu pievērst uzmanību tām dzīves jomām, par kurām mums liekas, nu tur tas gan nekad. Tur ļoti bieži zem tās liepjas kaut kas, ko mēs paši no sevis atraidām vai ko tā ego sistēma vienkārši ir nolikusi zem akmeņa, kā tādu bīstamu lietu, kas varētu tā kā transformatīvi pārveidot mūsu dzīvi. Jā, un es vienkārši dalos savā pieredzē, cik interesantus atklājumus tu var atklāt pats sevī, ja tu uzdrīksties izkāpt ārā no savām aprastajām teritorijām un uzdrīksties ieiet iekšā kaut kādās jaunās teritorijās. Tādi retrīti, starp citu tādā ziņā ir ļoti vērtīgi, jo, protams, tie var būt ļoti dažādas formas, bet katrā retrītā gandrīz vienmēr ir kaut kas, kas liktos, jā, to es labprāt darītu, un tas rezonē ar mani, un kaut kas, nu, te tagad es esmu spiests iziet kaut kur ārpus savas ierastās teritorijas. Un dažreiz tieši tā ir šī te retrīta vērtība, ka tu iepazīsties, ieskaties, sajūti teritorijas savā dzīvē, kuras kaut kāda iemesla dēļ bijušas aizslēgtas, un piepaši iegūsti kaut ko ļoti svarīgu. Tu grāmatā aprakstī vairākas prakses, kas tev ir bijušas neierastas. Par dzēnu budismu, piemēram, tas Šveicē tā dikti raksturīgi ir, jā, par šo te starpreliģiju dialogu, un ka tev esot šajā lasāla namā, ja nemaldos, ja, bija jāpiedzīvo, ko tas nozīmē, ka tu tagad praktizē nevis kristietībā pieņemtas rituālus, bet praktizē dzēnu budismā pieņemtas rituālus, un cik ļoti tavs iekšējais tā kā pretojās, es vispār nezinu, tā kā paskaidro
viss iemesls, kāpēc tev to nevajadzētu darīt, bet tu tomēr pārvari sevi un dari. Citā epizodē atkal tu dalies ar radošajām praksēm, ka iztēlošanās, vizuālais arī nav tāda tava dabiskā vieta, kā tu sacīji, es klausos, tu klausies, ko cits stāsta par tajām savām vizualizācijām un liekas, oj, nu man jau tur nekā nav. Un neskatoties uz to, ka nekā nav un nekas nesanāk, tu tik un tā ļaujies tām praksēm un rīkojies un dari. Un viena būtiska lieta, kas attiecās uz tavu grāmatu, jo es pamanīju, ka grāmata man ir. Es izlasīju, lielākoties es sākumā pievērsos tavam stāstam. Tas tā, jo nu, to es varu visu uzreiz izsakot. Prakses, ja tagad es lasu praksi, man taču viņa ir jādara uzreiz. Ja? Tāpēc es tām praksēm lecu pāri, paskatoties. Jā, tas labi, es kaut kad pieķeršos. Jā, šis ļoti interesanti. Mācītājs to arī izdarīt, noteikti. Mācītājam pieredze ar tēliem un ar tas brieža stāsts, ļoti skaists stāsts, ir interesants. Un tagad, kad es gatavojos mūsu sarunai, es tā pastījos, nu, Laura, vairāk kā gads ir pagājis, cik tu no šīm praksēm esi izdarījusi. Ja? Joprojām gribu, viss patīk, viss interesē, jā, kaut kas būs bailīgs, bet es tam iešu cauri. Bet nu, tā es to grāmatu nebija atvērusi no iepriekšējās reizes līdz šai. Un tas, ko tu raksti, ka dzīve apstiprina kādu vienkāršu patiesību. Mūs nemaina tas, ko zinām, bet tas, ko darām. Vairumā gadījumu lielākā problēma ir nevis tā, ka mēs par maz zinātu, lai gan daži tomēr zina par maz, bet gan tā, ka neprotam savas zināšanas konvertēt reālā rīcībā. Mūs maina tas, ko mēs darām. Mēs esam dzīves notikumu un to radīto pārliecību veidojums. Apziņas virspusē mēs kaut ko darām vai nedarām, pieņemam vai noliedzam, bieži vien pat nenojaušot, ka mūsais diedziņa rausta kas tāds, kas slēpjas apziņas dzīlēs. Labas garīgās prakses spēja aizsniegties līdz šai parasti neredzamajai daļai, ļaujot to uztvert plašāk un apzināties pamatīgāk. Tā soli pa solim veidojas viengabalaināka dzīve un vienotāks cilvēks. Ja asimetrija starp zināšanām un reālo dzīvi kļūst pārāk liela, tā vienmēr sāk cilvēku plosīt. Lai mūsu dzīvē notiktu pārmaiņas, mums ir jāmaina savi ieradumi. Savukārt ieradumus maina regulāras darbības, prakse, vingrinājumi. Pretējā gadījumā mēs visu mūžu nodzīvojam ar vēlmi kaut ko mainīt, bet tā arī nekad šo neīstenojam. Tā mēdz notikt dzīves vidū. Dažkārt mēs esam spiesti to beidzot atzīt, un tad dažkārt tādas nopietnas darbības vai uzdrīkstēšanās, kaut ko pa īstam sākt praktizēt, tās sasniedz mūsu dzīves vidū. Jā, tas dzīves vidus ir tāds interesants brīdis, kā to daudz autori aprakst. Dzīves pirmajā daļā mēs vairāk cenšamies pielāgoties ārējai pasaulē, tur ārējie kairinājumi ļoti spēcīgi, vai ne, un mēs gribam iekļauties kaut kādā modusā, mums ir kaut kādi izraudzīti modeļi, apmēram, kā es gribētu izskatīties, kāda varētu būt mana dzīve un tam līdzīgi. Un nu, dzīves vidū ir daži tie pirmie skrējieni izskrieti, nu, ja tā varētu teikt, tas varbūt pirmais izsalkums apmierināts, nu, veiksmīgāk, mazāk veiksmīgi, un tad tu konstatē, arī pat tad, ja tas izsalkums ir kaut kā apmierināts, ka vesela virkne tēmu nav nekādā veidā atrisinātas. Un faktiski jautājums par to, kā tu tur dzīlēsi jūties, pa īstam nav atkarīgs no, nu, teiksim, tiem ārējiem parametriem. Nu, protams, vai ne, ja tu dzīvo zem tilta, vai tu dzīvo, teiksim, privātu mājā, vai kādā dzīvoklī ir starpība, skaidrs. Bet tad, ja principā, nu, tev pajumti ir, darbs tev ir ģimene, un daudz maz kaut kā situēta, stabilizēta dzīve, tas viss ir ļoti daudz. Tu esi tā kā pats var parūpēties par sevi, tu pats var nopelnīt sevi, tu esi spējīgs izveidot kaut kādas attiecības, redzi, tu jau esi diezgan nobriedis. Bet stāsts vienmēr ir par to otro briedumu, par kuru mēdz runāt vairāk autori, kas nāk tad, kad tu beidzot pamosties savai iekšējai pasaulē un tiem jautājumiem, kuri parasti piedzimst tikai dzīves vidū. Par ko ir šis stāsts? Jā, nu, ietvars skaidrs. Mēs gribam uztaisīt kaut kādu ietvaru, mēs gribam
izveidot vienu vai otru veidu dzīvi skaidrs. Bet pa ko ir tas stāsts? Vai ne? Kas tur iekšā notiek? Tajā mājiņā sapņu, ko tu esi uzbūvējis. Un tāpēc dzīves vidus ir tāds nemierīgs brīdis. Protams, tas nav chronoloģisks brīdis, tas nesaistās ar noteiktu vecumu sasniegšanu, bet tas saistās ar tādu drīzāk tādu eksistenciālu briedumu. Bet caurmērā daudz maz tas ir apmēram starp 35 un 45, ka mēs piedzīvojam, ka no vienas puses daudz kas ir, un otras puses kaut kas fundamentāli trūkst un nav. Respektīvi ir nu, tāda dziļa neapmierinātība ar dzīvi. Tu pat nevar saprast, no kurienes tā rodas. Un tā neapmierinātība parasti ir tāda ieejas biļete nākamajā dzīves daļā. Respektīvi, tad, kad tu jūti, ka kaut kas trūkst, un kā es varētu rieģēt uz to, kas trūkst. Tur, protams, ir visādi arī maldu ceļi, kurus mēs varam izsteigāt, mēģināt turpināt nomainīt ārējos parametrus. Bet īstenībā tas ir stāsts par iekšējo pasauli. Bet ir taisnība. Es pats esmu gājis cauri tai attīstībai, ka vienā dzīves daļā liekas, ka galvenais zināt, vai ne, izlasīt pareizās grāmatas, iegūt pareizos konceptus, nav jau nepareizs. Tas, protams, tas ir atskaits punkts, bet no otras puses, nu un ko tas tev dod? Tu zini. Ja mēs spētu, es domāju, pa caurmēru cilvēkiem, kas kaut ko esam lasījuši, dzirdējuši, ja mēs spētu īstenot reāli dzīvē, desmito daļu no tā, ko mēs zinām. Taču tā pasaule būtu pilnīgi savādāk, vai ne? Pilnīgi savādāk. Bet kaut kā cilvēki kādreiz atpērkās paši savās acīs, ka man liekas, ja es to zinu, tas jau ir gandrīz tā, kā es to tā kā jau nu, tā kā daru vai dzīvoju. Bet ja es to tikai intelektuāli zinu, bet neesmu piedzīvojis, iespējams, es to nemaz nezinu. Un tad ir veselas tādas nozeres, kuras es tā tēlēn apzīmētu kā ceļvežu publicēšana vai sarakstīšana uz valstīm, kurās es neesmu bijis. Nu, piemēram, es neesmu bijis nekad Jaunzēlandē, ja? Es varētu, piemēram, sākt izdot ceļvežus pa Jaunzēlandi. Nu, ko? Vai nav iespējams sastapt cilvēkus, kas ir bijuši Jaunzēlandē? Vai es neesmu nevarētu palasīt enciklopēdijas? Vai, teiksim, vēl pa kādām citām vietām. Pilna pasaule ir ar tēlēni metaforiski izsakoties ceļvežiem uz kaut kurieni, kuru autori tur nav bijuši. Un kamēr tu pats tur neesi bijis, diezgan ticami tie ceļveži izklausās, un tā neko, vai ne? Visticamāk, ja es izdotu tādu ceļvedu uz Jaunzēlandi, no tie cilvēki, kas arī nav bijuši Jaunzēlandē, varētu teikt, nu super, vai ne, kā tas mums palīdz daudz ko uzzināt. Bet var tā gadīties, ka cilvēki, kas ir bijuši Jaunzēlandē, ātri uzķertu daudz vietas un teikt, paga, ko šis cilvēks tur raksta? Šis cilvēks tur nav bijis. Viņš pats nesaprot, ko viņš raksta. Respektīvi, var tā būt, ka mēs kaut ko zinām, bet nesaprotam. Un lūk, šī te it kā plānā, teiksim, kārtiņa, kas atdala šos divus vārdus, ir tā izšķirošā – zināt un saprast vai apzināties ir divas pilnīgi dažādas lietas. Respektīvi, ka tu iekšēji apgūsti savas zināšanas. Bet šo iekšējo apgūšanu tu vari iegūt vai sasniegt tikai ar noteiktas prakses palīdzību. Tas jau ir iemesls, kāpēc prakses ir nepieciešamas. Metodes, kuras palīdz tev mērtiecīgi pievērst uzmanību kaut kam, kam tu neesi pievērst uzmanību. Apklust, lai tu saklausītu kaut ko, kas tevī tur notiek. Sajust, uztvert metodiski to, ko tu līdz šim tā kā neuztver. Vai ne? Un tas ir tipisks piemērs ar meditāciju, kur mēs mācamies būt klusumā un pievērst uzmanību savai iekšējai telpai, bet pašā sākumā, tad, ja cilvēks ilgstoši nav neko darījis šai virzienā, liekas, nu kam pievērst uzmanību? Tur nekā nav, tur ir, piedodiet, melna vate, ja? Kas, kam jāpievērš uzmanību? Tur nav nekā, es tur neredzu, un tā sajūta ir precīzi tāda pati, kā, ja es no kaut kādas spoži apgaismotas telpas, tagad, vai ne, naktī, iziet ārā kaut kur laukos, neapgaismotā pagalmā, pirmā sajūta tāda, es neredzu neko, pilnīgi neko. Bet, ja es kādu brīdi uzkavējos tai vidē, tad man acis sāk aprast,
es sāku redzēt aprises, un vēl pēc kāda laika es pat varu sākt kustēties, vai ne? Un tas ir tas, ko mēs piedzīvojam praktizēšanas sākumā, ka ir tā, ka mēs esam tik ļoti visu laiku bijis pievērsts kaut kam citam. Tad, kad es pievēršu uzmanību kaut kam tagad jaunam, es reāli jūtos, ka iznācis no tās spožās gaismas tumsā, tur nekā nav. Un tāpēc arī tas stāsts ir par izturēšanu. Tā pirmā lieta, kas ir pie daudzām praksēm, ir izturēt, ka nekas nenotiek. Izturēt to, ka nekas nenotiek. Nekā mums bieži vien ir tā sajūta tāda, ka mēs gribam ātrus rezultātus, vai ne? Tāpēc, vai ne, ir skaidrs, ka pēc dažādi ķīmiski līdzekļi ir tik populāri, vai ne, visādos formātos, tāpēc, ka tie dod diezgan ātrus tos rezultātus. Bet vesela virkne prakses ir tāds pakāpeniska uzmanības attīstīšana, jeb pakāpeniska prasmju attīstīšana manī. Un tas notiek soli pa solim. Es domāju, ir tāds labs piemērs, ko es dažkārt lietoju lekcijās, kas man liekas nu, tāds pašam ļoti runājošs. Kā tas ir, piemēram, kad bērns mācās staigāt, vai ne? Iedomājies, tev ir kājas, uz kurām tu nekad neesi staigājis, uzstāvējis, bet tev kājas ir principā, bet tu vēl neesi ar tām gājis. Un kā tas ir tagad? Mēģināt nostāties uz šīm kājām, mēģināt tās lietot, vai tās neklausa, vai ne? Tāda pakāpeniska mācīšanās sākumā tu celies un krīt, tad tu noturies, un tad tu sāci iet kaut kādu pirmo nedrošo solīti. Un tas man šķiet vienmēr ir tāds labs piemērs vai laba analoģija mūsu tādām iekšējām prasmēm, garīgajām prasmēm. Tā kā kaut kādā nozīmē, man ir kājas, ar kurām es vēl nekad neesmu staigājis. Bet kājas ir? Juri, tas ir, tu teici, izturēt to sākumu, ka nekas nenotiek. Un reizēm atkal ir tā, ka sākumā kaut kas notiek, un tad vairs nekas nenotiek, un nenotiek, un vēl joprojām nenotiek. Un izturēt šos te plato, jeb šos te līdzenumus, ka nav nekāda jauna lēciena, nav nekādu pārmaiņu, ko tur. Jā, nu, par šo prakšu dinamiku, vai tā varētu sacīt prakses gadalaikiem, arī šai grāmatā ir iespējams izlasīt, ka mēs tur šķērsojam virkni tādas stadijas, ja tā var teikt. Sākumā tiešām daudziem cilvēkiem ir kāds brītiņš, ka, nu, liekas nenotiek nekas, un tad nepacietīgi iepamet to. Bet, ja tu izturi to sākotnējo brītiņu, tad tu atkal var piedzīvot to, ka sāk notikt. Notik daudz kas, kādreiz, ļoti, ļoti daudz kas. Un var tā gadīties, ka prakses sākumā tev piepeši atverās veseli jauna pasauli. Tas ir, nu, tik aizgrābjoši. Tu piepeši sācis sajust lietas savādāk, pasauli redzēt savādāk sevi. Nu, tāds, nu, pilnīgs satricinājums. Dzīvē tev ir atvērusies uz palikšanu jauna dimensija. Un tu ar pārsteigumu konstatē, kā tas varēja būt, ka tu to nekad neesi redzējis, jo tas ir tik svarīgi. Un, protams, tad ir iespējama arī tāda kvalitatīva izrāviena, respektīvi, ka tur tā strauji var kaut kāds notikt tas ceļš kalnā. Tas nenozīmē vienmēr to, ka tas ir viegli vai vienkārši, bet tu tā kā jūti to izaugsmes procesu dinamiku. Un tad ir tāda plato fāze, kur tā dinamika ir, bet ļoti, ļoti pakāpeniska. Citiem vārdiem, nav tā, ka tas uzrāviens ir visu laiku, ja? Nu, nemitīgs. Ir uzrāvieni, un tad ir tādas stabilizācijas fāzes. Un tad atkal varbūt tas risks, ka cilvēki, kas ir piedzīvojuši garīgajās praksēs tādas uzrāvienu pieredzes, viņi tā kā paliek atkarīgi no šīm uzrāvienu pieredzēm vairāk nekā no tās, nekā pievērš uzmanību tam, ka šī prakse ir domāta, lai īstenībā transformētu un mainītu manu dzīvi. Citiem vārdiem, es meklēju spilgtas sajūtas, nevis transformāciju. Un tur es tā kā tajā grāmatā pieminu tās klasiskās kļūdas, kuras mēs izdarām. Un acīm redzot, gandrīz visi cilvēki parasti tās kļūdas izdara, tas arī nav nekas tāds dramatisks. Drīzāk tās kļūdas ir tā kā tāda procesa daļa. Tās nav jāuztver kā tā kaut kas ļoti briesmīgs, bet es domāju, ir tās klasiskās kļūdas, kuras mēs visi izdarām,
ja mēs tajās pamostamies, atjēdzamies, apgūstam, tad mēs varam spērt tādu redzīgu soli tālāk. Man ir tā, ka man ir ļoti grūti šobrīd, tāpēc, ka mūsu sarunas laiks beidzās. Es esmu tev pajautājusi vienu tūkstošo daļu no tā, ko es gribu tev pajautāt. Es esmu ļoti laimīga par tavu grāmatu starp divām bezgalībām. Un es esmu ļoti neapmierināta par tavu grāmatu starp divām bezgalībām, jo viņa nav angliski. Es priecājos, ka viņa ir latviski, pilnīgi noteikti, bet man jau nav ko iedot manam vīram, lai mēs abi zinām vienu un to pašu. Kad viņa būs angliski? Jā, nu atbildē neatbildam īstenībā. Nu, tas jau nav atkarīgs tikai no manis, tas nav atkarīgs no Latvijas apgādiem. Tas ir atkarīgs droši vien no ļoti daudz kā. Pasaulē, kā mēs saprotam, iznāk ļoti daudz grāmatas, vai ne? Un no mazām valstīm nonākt kādam autoram lielos ūdeņos īstenībā ir diezgan sarežģīti. Jo lielās valodas, nezinu, angļu vai vācu valodas vai spāņu valodas, jūtās ļoti pašpietiekams. Un parasti šo valodu apgādiem liekas, ka nu, visas tēmas mēs noklājam paši. Un ir taisnība, ka daudzas tēmas arī noklāja paši, teiksim, dažādo kultūru autori. Ja, bet es šo grāmatu sajūtu mudinājumu to rakstīt ne tāpēc, ka vienkārši, lai pavairotu grāmatu, sarakstīto grāmatu, nezinu, miljonus vai miljārdus, varbūt, ka ir vairāk, jo droši vien grāmatas ir sarakstītas tik daudz, ka vienkārši rakstīt rakstīšanas pēc gan būtu stulbi, vai ne pa īstam. Bet šo grāmatu rakstīju vienu iemeslu dēļ. Es ilgstoši, tā kā es esmu interesējies par dažādām praksēm, es ilgstoši esmu visur medijas grāmatas, kuras varētu nu, tā kā sniegt tādu pārskatu par prakšu dažādību. Mm-hmm. Un, protams, ir virkne labas grāmatas izdotas, un tās es arī šeit literatūras sarakstā esmu pieminējis, bet vienmēr ir bijis tā, ka šīs grāmatas apskata kādas prakšu grupas, kādas citas? Nē. Jeb, teiksim, tā pieeja ir no viena skata punkta, bet es redzu, ka varētu būt arī vēl no cita skata punkta. Un, principā, es šo grāmatu rakstīju tā iemesla dēļ, ka man likās, nu, man gribētos tā kā aizpildīt tādu tukšumu, jo šāda veida grāmatu es nekur neatradu. Un man likās, ja es to meklēju, un man būtu svarīgs, es būtu bijis ļoti priecīgs vienā dzīves posmā šādu grāmatu izlasīt, tad acīm redzot varētu būt vēl citi cilvēki, kuriem tas varētu būt svarīgs. Tā kā, nu, noteikti varbūt šādā griezumā grāmatas pa garīgajām praksēm, nu jā, vismaz es neapzinos man pieejamos literatūras resursos, ka tādas varētu būt uzrakstītas. Bet, protams, nu, viss tas pārējais ir providences rokās. Labi. Providence, lūdzu, darbojies tālāk. Kur cilvēki, kas grib tālāk vēl pie tevis izglītoties, kādā veidā un kur to var izdarīt? Integrālās izglītības institūts rīko dažāda veida seminārus, retrītus Rīgā, bet vairāk mēs rīkojam Lūžņā, tur ir izveidots tāds garīgo prakšu centrs, stacija. Sākumā tur bija Elīs nams, tāda mazāka vietiņa, mīlīga un jauka. Bet interese par šiem pasākumiem, retrītiem bija tik liela, ka vienkārši šī mazā vietiņa nespēja visus cilvēkus uzņemt. Tagad ir izveidot tāda lielāka vieta vienā vecā armijas kazarmā, kas ir PSRS armijas kazarmā, kas ir skaisti pārveidota. Tur ir liela meditācijas telpa, bibliotēka, lekcija telpa, arī pietiekam daudz vietas, lai uzņemtu cilvēkus komfortablā veidā. Tur es pavadu īstenībā ļoti lielu daļu no gada, lielāko daļu gada, un tur notiek dažāda veida retrīti, semināri, kas ir veltīti cilvēku izaugsmei, un katram, kam nopietni interesētu šīs tēmas, jā, es aicinātu piedalīties šajos pasākumos. Un tos var atrast vislabāk skatoties? Skatoties vietnē, tātad 3WWII, 3 mazie punktiņi, III, cipars 3, punkts LV. Uh-huh. Tad burts III un tad cipariņš 3, ja? Jā, 3 mazie burtiņi I, cipars 3, punkts LV. Uh-huh. Integrālās izglītības institūts. Ļoti labi.
Juri, kas man ir jādara, lai man ir izredzes vēl uz kādu cilvēku jaudas sarunu ar tevi? Ja ir izredzes un ja nav, es arī sapratīšu, bet kas man ir jādara, lai viņas būtu? Nē, nu, man liekas, tā ir tikai sarunāšanas lieta. Kas ir tas, ko tu vēlētos saņemt kā atgrieznisko saiti no cilvēku jaudas auditorijas? Man būtu ļoti interesanti dzirdēt tādus pagriezienu stāstus no pašiem cilvēkiem. Respektīvi, es domāju, ka cilvēki, kuri piedzīvo tādus klikšķus vai pagriezienus vai tādus biedējošas transformācijas brīžus, ir ļoti daudz. Un man tiešām vienmēr ļoti bagātina un iepriecina šie īsti autentiskie stāsti par pagriezieniem dzīvē. Kā tie notika, cik varbūt ļoti nesagatavots vai izbijies es biju, un beigās, kur tie aizved. Kas ir noticis manā gadījumā, kas man ir iedrošinājis pārspēt bailes, ka tā nepieciešamība augt dvēseles ir kļūsi spēcīgāka par bremzējošām bailēm, un esmu uzdrīkstējies vai uzdrīkstējusies pēc soli tālāk. Par šādiem atgriezeniskiem stāstiem, jeb atgriezeniskām saitēm, jā, es droši vien būtu vispriecīgākais. Nu, labi, jaudīgi. Mēs ar Juri gaidīsim jūsu stāstus par pagrieziena brīžiem jūsu dzīvē. Un es arī lūkšu, sūti, ja tu vēlies Juri šeit redzēt vēlreiz, sūti savus jautājumus, kurus tev ir svarīgi, lai Juris atbildētu nākamajā reizē. Juri, milzīgs paldies tev par tavu laiku un vislielākais paldies par tavu grāmatu un darbu, ko tu dari. Paldies tev. Paldies, uzredzēšanos.